Viss ir atkarīgs, vai mēs formulējam to mūsu diskusijas tēmu. Un ja mēs viņu formulējam kā veidu, kā atjaunot morālu lielo burtu, tas ir, nu tā, kā lai saka, daudzdimensionālā cilvēka morāla, nevis šī brīža operatīvo kara laika, vai vienalga tas skaitās mums pa laika morāli, jā, tad tekstā ir vajadzīgi dzīvi cilvēki, nevis, nu, teiksim, grāmatas vai nezinu, kādā veidā tur informācija vēl pienāk ne no šīs pasaules, bet tur vajadzīgs diskusijas dzīviem cilvēkiem, kur saka, kad ir iespējamas alternatīvas. Ja mēs to neuzņemamies, tad es šobrīd nemaz nezinu, kas vēl var to uzņemties. Ja? Labi, ir vēl viens pulciņš cilvēku, kuri ap to tēmu grozās. Bet tur, ja tev, piemēram, nu tā, visi to kontekstu, kādā mēs šobrīd atrodamies, tad tu uzskati, ka viss iedarbīgākais, kas šobrīd varētu būt tas, kurā vietā tā kā ir piramīdai apakšgals, kur kaut ko izmainot, var izkustēties visa tā piramīda. Nu, ja teiksim valsts un tie mafija vai vienalga, kā mēs viņu nosaucam, kaut kādu banku, tā oligārku pati piramīdas augšdaļa, kam ģimenēm pieder triljoni un nacionālās bankas un visa naudas sistēma, tie cilvēki, viņi darbojas tā, ka viņi tālāk nodod tos savus vajadzības, kas viņiem ir. Un tālāk nacionālo valstu prezidenti atkal savas piramīdas tālāk ļoti viegli vadīt caur policiju, caur masu mēdījiem, caur ministrijām, viņi novada dzīves veidu, attiecību veidu, visas tās aktivitātes, kas notiek ekoloģiskā vai starpvalstu karu jomā vai visādas pandēmijas īstas vai neīstas un tā tālāk, vai banku krīzes īsti neīsti, viņi to visu vada savu interešu labā, lai saglabātu savu varu, saglabātu savu ietekmi uz cilvēku, kā uz tādu vienotu organismu un vienotu kaut kādu fermu, kurā viss iet no piramīdas. Tad to, ka uzskati, ka tā pretējā piramīda, lai kaut kā pretotos, mums nav nekāda ne savas policijas, ne masu mediju, ne armijas, ne bankas, ne naudas, it nekā. Tu uzskati, ka tā piramīda pretējā ir tā cilvēka morāle, un ja viņš to liek kā stūrakmeni, tā tad attiecīgi, nu, pakārtots visa reālā mūsu darbība, sakārtosies. Tāda tā tava doma? Jā, es tev gribētu precizēt, ka tā piramīda, ko tu nosauci, atceries, ka viņai nekad augšpusē nebija zīmētas cilvēciskas būtnes. Viņa vienmēr nu, kādu citu simbolu lietoja šīs savas piramīdas augšas apzīmēšanai. Ja? Tātad arī viņiem ir bija savu veidu struktūru, kam viņiem bija jāatskaitās par pavērto. Es domāju, ka tas nav noslēpums jau nu, pēdējos. Tas ir tāds kaut kas grūti noticams. Ja tur pašā augšā ir vienkārši kaut kāda ģimene vai pāris ģimenes, nu vesels tāds klans, kur ir vienkārši nekāds personīgi, bet vai tu esi tas droši, kad viņiem ir tās pašas cilvēciskās īpašības vai pat DNS? Nē, es esmu droši, ka viņi, teiksim, nu, savādāk uztver, un viņi ļoti augsti tur dzimtas to visu tur ir vērtības, ka viņi vispār neprecās ar citiem, un jau gadsimta mīlumi, tāpat kā karaļi, tā nav dzimta. Paliek savā sasinīs. Tā ir, nu, teiksim tā, tā ir noteikta gēnu grupa, kuras dēļ viņiem bija nu, paplašināt apziņu ar noteiktām būtnēm, nu, kuras domā, ka tik smalki. Es vēl tik tālu nevaru to nekādīgi pierādīt, izprast. Nu, tas ir mazliet no zinātnes tādas bioloģijas ezotērijas. Daudzi zinātnieki pie tā nonākuši. Kaut kā tas pats Maikls Ņūtons vai kaut kurš bija absolūti vienkārši psihoterapeits, nodarbojās ar hipnozi un kamēr un ļoti praktisks un lēnā garā tamīs hipnozes regresijās nonāca pie secinājumiem,
kā sistēma strādā, nonāca pie secinājumiem par reinkarnācijām, spēja pārbaudīt savās regresijās, teiksim, nu, tos stāstus un nāstīja cilvēks no iepriekšējo dzīvi kaut kādām traumām, kuras psihosomātiski izpaudās viņu, nu, teiksim, kaut kādās konkrētās fobijās vai pat reālās fiziskās sāpēs bez iemesla, ja. Tātad viņš lēnā garā to visu mala rakstīja grāmatas, zinātniskā sabiedrība kategoriski nepieņem, jo nepieņemšana šī gadījumā ir aizliegts, jo joprojām tiek uzskatīts, ka cilvēkiem nu, nav sevi jāsaredz kā daudzdimensionālai būtnei. Ja? Un lai to visu saliktu pa plauktiņiem, ja, mēs varam paņemt nu, kaut vai atļauto piemēru, bet tikai nevis tādī atļautās grāmatas formātā, ja, bet nu, tad 2000 gadu vecie notikumi, kā tad tas viss veidojās. Ja. Kad šī te mazā piramīdiņa, kas pat tiešām sākās no, nu, varētu teikt tā, vienas pilnīgi atvērtas dvēseles un 12 mācekļiem, nu, kas varbūt ir, nu, nezinu, mums zināmajā vēsturē lielākais iespējas uz cilvēks, tiksim, tālāku virzību, ja, šis iespējas vēl nav pat beidzies, ja, tātad, nu, un tiksim, tas, nu, varētu teikt, jūdu zemes bērns, kas piedzina 2000 gadu apakaļ, nu, viņš jau nav atgriezies uz zemes fiziskā formā, bet iespējas ir, jā, tātad faktiski viņš nerunāja ne par ko, nu, reāli politisku, jā, viņš runāja par vienkāršām lietām, par lietu kārtību viņš runāja, un tas iespējas, nu, tika mēģināt slāpēt dažādos arī, zināmais, nezinu, kā jums tur latviski nonaukt, teiksim, lielais sajiets, 328. Gadā, manuprāt, ja, kad sadalījās ortodoksālā, nu, Konstantinopolē, kad izrediģēja visu veidu evaņģēlijas un citus svētos rakstus, un izveidoja politiski pareizo, teiksim, nu, grāmatas versiju, ko drīkstē izplatīt, ja. Un toreiz tie, kas nebija apmierināti, tie tika turpat uz vietas dažādā veidā, nu, zaudēja savus ķermeņus, ja, teiksim, viņiem tur negāja viegli. Tā bija konkrēts sajiets ar pēc 300 gadiem, ja, tātad vēl tikai mutvārdos vai atsevišos rakstu galos tikai ideja, un viņa aizgāja, viņa sāk strādāt un viņa pārņēma, ja. Tas pats interesantais moments ar apustuli Pāvilu, ja, kas īstenībā nemaz nebija apustulis. Viņš Kristu bija redzējis tikai pa gabalu, ja. Un viņš bija kā vajātājs. Un viņš bija kā vajātājs. Tieši tā, viņš bija kristiešu vajātājs un beigās viņš KGB darbinieks vai tieši tā. Pēc dienas. Un 50 gadiem jau bija absolūti, nu, perfekts evaņģēlists, ja. Un ap cik gadiem? No 50 gadiem jau tikai. Bet nē, viņš pirms tam jau ļoti daudz bija darījis, bet tā, ka viņš nonāca Romā, man liekas, tā bija Tiberijas, tas viņam ļāva tur, viņš jau bija iesēdināts cietumā drošības pēc, bet viņam tur bija skolnieki, tas nebija tā kā cietnes, tā kā Norvēģijā apmēram, ja. Un tā, kad nomainījās vara un atnāca neirons, tā, kad visi neironi radinieki un māsa sāk pie viņa tur mācīties, nu, tās mācības, ko, nu, uz to brīdi jau, kas bija, kas saka, nu, tad neirons saprat, ka, nu, vajadzētu tā kā tur piebeigt, ja viņš kopā Pēteri, laikam, sēdēt nīt cietumā, jā, Pāvils ar Pēteri, un tad viņš viņam... Domā, ka tas cietums nebija tāds galīgi tumša vieta, ka viņš bija tāds, kā daudzi tagadēji, nu, nu, ja tur varēja nākt, nu, tie viņu skolnieki, un tas bija atļauts, tātad, nu, tad drīzāk bija, jā, tā bija varēja būt kaut kā trīna Sibīrija. Tā kā mums mājasēdzi, kā it kā labprātīgi mājasēdzi, bet... Droši vien redzēja maskas vilk, tā bija tā. Jā, bija jau kustpurms un jāsēdzi mājās. Nu, ja kurā gadījumā mēs tu to tēmu atkārtīs, tātad varēja būt... Jo tu man tā kā mēģināji... izskaidrot, ka tomēr te ir iespējams otrādi, jā. Ka viņi
visas tās karaliskās dzimtas, tie visi. Visi ne. Nu, visi labi, ne. Bet, nu, tomēr, tur ir, nu, maz nav tik daudz, tur ir kādi Vindzori, Rotšildi, jā, tur bet tur ir smaltas vietas. Rokfelleri, kas ir pārsimts gadus. 13 ģimenes īstenībā, tās, kas ir saglabājušas, nu, šo te īpatnību, nu, lietot savādāk informāciju nekā pārējie. Viņiem šī īpašība ļaus to varu saglabāt visu to laiku. Tad tu saprāts kaut ko. Ja es tāpat mēģinu tur no galerijas, kas man visu bija kaut ko palaist no mājas, bet es tad neko nezinu, kā viņš tur iet un neiet. Es tāpēc tā eksperimentēju. Nav nekādu vairāk. Bet es nevaru arī tev smalkāk kaut ko par to teikt, jo man nav, protams, nekāda pierādījuma, bet... Labi, bet vai tas ir tik svarīgi? Jo, nu, nē, vairs nav, ar tevi, vairs nav svarīgi. Mēs arī ar tevi esam ļoti savādāk informāci apstrādājami, ja notiek kaut kāda it kā banku krīze, vai pandēmija, vai karš kaut kur, vai viss, nu, mēs nepavalkamies uz to, ko no mums mēģina ar varu piespiest, lai mēs domājam ot, tā, kā ir pareizi domāt. Un mēs domājam vienalga, nu tā, kā mēs uzskatām, kā ir pareizi. Nevis tā, kā ir oficiāli piespiest domāt. Jā. Un tur sākās tā morāla, jo mums ir, man, piemēram, personīgi, nu, bailes, dēļ bijāšanas. Man ir ļoti baila, ja es zinu, ka ir kaut kādi, nu, kaut kas tāds ir, ko man bērnībā mācīja sirdsapziņu, vai man vienkārši paliek pēc tam slikti, vai man nav tā kā, bet tev pēc kaut kā citā dzīvē tev būs karma. Man ir tā, ka es momentā dabūnu uzreiz atpakaļ, nevaru aizmigt, man sākās viss kaut kas tāds. Un tāpēc es, man ir tāda bijāšana, ka man personīgi, nu, tie nav tukši vārdi. Man dēļ kaut kādas tur alkatības vai naudas vai dēļ vēl kaut kā kaut ko tādu, nu, darīt, ko es skaidri un gaļu zinu, ka tas ir negodīgi vai tas, es to vienkārši tā nevaru uztvert cits cilvēks, kā vat fermā dzīvniekus un kaut kā viņus vadīt, tā kā valdības vienu veiklu izdodās, ka ja tev ir tavās rokās nauda, tu var maksāt presēji, maksāt policijai, maksāt tur visiem ministriem ārstu, veselības un ministriem izglītības, tad tu faktiski visu to piemīni. Tā kā teicis vecais labais Rockefellers, ka man vienalga, kas tur būs ievēlēt, kāda partija, kāds premjērs, kādi prezidenti, kādi ministri, iedodiet man tikai, lai naudas drukāšana un aizdošana, tas ir mans biznesa valsts bankam. Tālāk, dariet, ko tur gribiet. Es tik un tā vadīšu visu to, un viss, viss būs tā kā mana ferma. Toreiz bija tā, kad viņš runā, kad viņš varēs kontrolēt finanses, bet šobrīd jaunajos apstākļos ir tā, kad ir visam cita cilvēka grupa, kur kontrolē mūsu makus, tas ir bez mūsu nodokļiem. Viņi to nevarētu apmaksāt, tad viņi visu to darbību, kas ir vērsta, nu, varētu teikt, pret cilvēku interesēm, jā, viņi to apmaksā nevis no svešas kabatas, no mūsu bet paša. No mūsu pašu kabatas. Nu jā, un aizdod it kā mums 4 miljārdi, bet pa to naudu jānopērk vakcīnas vai ieroķi priekš Bayraktari. Nu, jau kurā gadījumā tas ir vismiekļīgāk. Tas ir ar ideoloģijas palīdzību. Tur ir divi aspekti. Pirmais aspekts, ka Zeme, kā planēta ir, nu kā, nu mēs jau esam runājuši ar tevi. Tā ir skola, varbūt stingrā režīma skola, varbūt tāds internāts, varbūt kolonija, cietumskola, jā, bet jebkurā gadījumā tā ir skola. Un pilnīgi visos gadījumos visiem cilvēkiem uz Zemes ir brīvā izvēle. Gan Rockefelleriem, gan Geiciem, gan Dāgiem, gan Dainiem, ja? Tātad šīta brīvā izvēle. Mācība process, ja tieši caur šo brīvo izvēli, tu drīksti kļūdīties, tu drīksti darīt nepareizi, bet tev ir jāizdara secinājumu, lai tu darītu nākošais pareizāk. Ne visi to paspēj, es tā gribētu teikt.
bet ļoti svarīgi nu, ir to izdarīt. Nu, tāpēc, kad viena no teorijām, kur atkal, protams, mēs ar tevi šeit uz vietas nepierādīsim, bet nu, varētu teikt tā, cilvēku mēķis, nu, tas vienkāršotākais termins, vienkāršotākais termins ir drusku, nu, nezinu, cilvēkiem nepatīk tas vārds vibrācijas, ja? Tas neko neizskaidro, bet tā tad būtībā nu, apziņas kvalitāte, nu, vienkāršoties tas vibrācija, to arī nodrāst lieto, man nepatīk viņu termiņu lietot, ja tur, kas tik tur par vibrācijām runājuši, gan jaunā vienotība, gan vecā vienotība, gan vēl tur visādi cilvēki, kuriem, nu, it kā par to nevajadzētu runāt daudz. Bet, nu, neoficiālā līmenī, biedri, jā. Bet vienalga, nu, tas nemaina to principu, ka ir jāceļ sava izpratne. Ja tu to vari pacelt savu negatīviem notikumiem, ko mēs atpazīstam un saglabāt, teiksim, nu, skaidru prātu, tātad tas ir iegūmus, jā. Tātad iegūmus, kā mēs zinām, cilvēks var tikai garīgos paņemt līdzi, jā, uz nākošo sēriju dzīves. Tātad tas arī ir vissvarīgākais, kā tu šo informāciju apstrādā. Un nav pat svarīgi, nu, es pat teiktu tā, nav pat svarīgi, cik aktīvi tu esi rīkojies, lai cīnītos pret netaisnību. Svarīgi, kā tu esi viņu uztvēris. Tas ir svarīgi. Tā personiska uztver. Jo, ja tu esi uztvēris to, nu, netaisnībā vienalga kaut kāda nepareizība, un esi ar savu attieks, nezinu, līdz cilvēkiem licis manīt, ka var rīkoties savādāk, ka var būt, nu, citi risinājumi. Ar to pietiek. Tev nav obligāti, nu, jāiet pret kādu karot. Tāpēc, ka tiem, kuri šobrīd nu, varētu teikt, ļoti daudz, ko jau ir sarunājuši pēdējā gada laikā. Nu, viņu uzdevums varbūt ir, nu, parādīt piemēru, kā nevajag darīt. Citādi viņi to nevar. Ja nebūtu šie te katalītiskie notikumi, kas pēdējos 3 gadus mūs, nu, pavada, viņi nevarētu parādīt to savu īsto seju, tās maskas būtu joprojām, nu, smuka piepūderētas. Un tagad joprojām tā pasaules krīze turpinās tieši tāpēc, lai tie cilvēki varētu parādīt savu, nu, to ego attieksmi, ja? Tātad iespējams, ka tas ir viņa dvēseļa uzdevums šo teātri izspēlēt, nu, apzināt vai neapzināt, šo neapspriedīsim šobrīd, ja? Bet tātad izspēlēt šo te lomu līdz galam, parādīt, ka viņu negatīva attieksme vai pret cilvēkiem vērstā, nu, kad lai visi ierauga, ka tā patiešām tāda ir, citādi to nemaz nevar parādīt. A tas, kuram ir, nu, jāpilda savs, nu, teiksim, nezinu, savaukstākais vai dvēseles uzdevumi, tam pietiek ar to, kad viņš spēja to situāciju novērtēt un nolikt viņu, nu, kā mācību, nevis kā, nu, iemeslu jaunai agresīvai, pretestībai vai kaut kam tādam. Nu, tur, protams, ir nianses, bet es tā kā no to mēģināju noformulēt to, nu, galveno līniju, kas šobrīd, manuprāt, ir diezgan svarīgi cilvēkiem saprast, jo, labi, es jau tad ātri paturpināšu par tiem jaukajiem cilvēkiem, kur Latvijā mums ir, nu, tur ir visādas kustības, kas tur atsakās no pasēm, saka, ka viņi no personas un tā, nu, tas arī ir viens no veidiem, kā varbūt komunicēt, bet, nu, tur apakšā ir liela nepieņemšana, ja? Un arī nevajadzīga agresija, tā, nu, ir nepieciešama, tātad tas nav ceļš. Nu, vara vienmēr zina, ko darīt ar agresiju. Viņa vienmēr māk nolikt pretī lielāku agresiju. Un rezultātā daudz cilvēku nemaz to savu uzdevumu nevar izpildīt, jo viņi iekrīt tenī agresijas slazdā. Un nu, tāpēc arī gribēju tevi iesākt to dialogu, kad ir jādod ir citādi skaidrojumi tām lietām. Mierīgāki,
nebūtnē piekāpšanās, bet veids, kā komunicēt ar ārējo pasauli, ir jāizvēlās šobrīd tāds, kam ir reāla perspektīva. Un tā nedrīkst būt saistīta ar agresijas vairošanu. Nu, bet kāda tur agresija, ja cilvēki, es, piemēram, arī man vecais tēvs bija tur Latvijas neatkarīgās armijas, tur sapieru pulku veidoja un pirms tam mācījies karakadēmijā Pēterburgā un viņam ar visiem saviem denšikiem kā liela, nu, liels karavadonis bija līdz Krimai aizgājis, zaudēja sarkanajiem un pēc tam kaut kā pa cauri Eiropai Dienvidslāvē kaut kā tika apakaļ uz Latviju un te atkal veidoja sapieru pulku un padomu laikā kaut kāda, tā kā viņam otrs bija amats diriģents, viņš netika likvidēts, kaut gan nu, viņu pirmo vajadzēja pielikt pie sienas, jo viņš bija gan augstā amatā Latvijas armijā, nevis vienkārši ierindnieks, ko iesauc leģionāros kaut kur, bet viņš bija ierindas, tas, kā tos sauc, kadru pulkveģis, kaut kas tāds. Jā. Un, bet viņš kā diriģents akal bija Bolderaistē garnizonā un tur mācīja visādiem KGB un padomju virsniekiem sievām un visiem mūziku un pie mums tur arī tajā istabiņā kaut kādā verandā tur baroja un tie tur, kas bija kaut kādi arī kadru virsnieku padomu laikā, viņi tā teikt nāca ēst pusdienas vai kaut kāds tur pie mums īrēja istabu. Un arī bija muzikāli cilvēki, un viņš priekš viņiem bija, nu, tā kā kriminālā autoritāte, ka viņi prasīja visu laiku kaut ko, bet kā to, un viņiem tā vecā aristokrātijas tāda morālā stāja bija svarīga. Bet tam vecam tēvam, viņš man arī paspēja tik daudz tur mācīt, vai pēc tam arī ar veco māti, un viss tas, kā viņi, ka, nu, nedrīkst iet nevienā partijā, tāpēc, ka, viss tās idejas ir labas komunistiem, liberāļiem, konservatoriem, buržujiem, visiem ir sociodemokrātiem ļoti labas idejas, bet jebkurā gadījumā reālo varu kontrolē tie, kam pieder nauda un tie ir tie paši jau vairākas gadsimtas tās pašas, ko tu saka, viņi ir arī tīri fiziski, viņi māk kaut kā ezotēriski vadīt citādāk savus ķermeņus un trecās tikai savā starpā. Faktiski, visādas jā, ka viņiem ir arī tas, ka viņi neprecās uz āru tikai tā kā ar māsicām un kā tās karaļa dzimtas, tāpat arī tie baņķieri, ne tikai Vindzori, bet visi tie Rothschild un tie, viņi jau gadsimtiem ilgi patur tikai tā iekšēji mums tādiem parastiem cilvēkiem, viņi saka, vajag vecāks numuru viens, vecāks numuru divi, nekādu tur ģimeņu, dzimtu, dinastijas varbūt tikai viņiem, mēs esam tā kā bez mankurti, bez kaut kādas dzimtas viss, bet, nu, es visu laiku mācos no viņiem, lasu viņu saitus, man galīgi neinteresē, ko te Latvijā kāds izdod kaut kādas ministra kabineta grozījums vai kaut kādas labojumas konstitūcijā, kurus arī nav līdz galam viss tur pabeigts izdarīts. Tā, mums ir pat oficiāli, mēs esam Eiropas Savienībā un mūsu valdība sēž von Leyena un Dambrovskis mūsējais ir labs mums lobijs un VEFs viss. Vefiņā viss notiek lemšana, kur viss prezidents sabrauc kopā un ANO, tās ir galvas organizācijas un šeit ir tikai tādi, nu, nodaļu vadītāju čaļi, kas ir pārformējuši pie kam uz to visu, nu, kā komerc firmas, negribas vandīties te pintene, bet tiešām atradu, ka Latvijas ministra padome, Krišēns izrādās viņam divu vārdi, Jurģis, kas viņš ir pēc otra, viņš ir noformējis kā komerc struktūru un Ģirģens iekšlietu ministriju un Bordāns tieslietu ir kā sijā, un tāpēc mums attiecības ar viņiem ir nevis kā ar suverēnu valsti, bet kā ar komerc struktūru, tāpat kā ar banku, piemēram, es slēdz attiecības tu, un tāpēc viņi mums daudz atviegloja to cīņu par suverenitāti, ko man arī bērnībā tas vectēvs teica, nevajag vispār ņemt pasi, vai mums arī daudz tādi pazīstam, kas pat bērnus dzemdē ārpus tā
mama un nereģistrē laulību, jo tu reģistrē laulību, tad automātiski tu tā kā arī esi trīs pušu līgumi, tas ir es, tur tu vai kaut kāda sieviete un vēl šī komerc struktūra. Mēs tā kā nu atsakamies, ka mēs esam nepilnvērtīgi un ļaujam viņiem par mums lemt. Domāju, un ka tas tāpēc ir viņu pašu radīts šis te stāsts. Jā, bet kurā brīdī es esmu kļuvis par tā kā no viņiem atkarīgs, ka es esmu devis pilnvars rīkoties ar savu naudu, ar savu likteņu, vai arī, ja bērni dzimst tā kā laulībā reģistrētā šai komerc struktūrā, tad viņi automātiski valsts īpašums. To ja viņi nav dzimuši, jā, tad viņi var arī lemt un neiet armijā. No bet ja viņš, piemēram, ir kā pilsonis, ja pieņems obligātu iesaukumu, tad tie bērni pa televizoru pateiks, ej aizstāvēt dzimteni, un viņi ies uz robežu un tur ar kaut kādiem krievu bērniem, kas arī būs tā pat iesaukt. Tā kā man bija nu, mātes brālis, viņu iesauc leģionārā, tur 15 gadi, viņš kaut ko spēlēja akordionu, bet uz viņu tāpat šālu tīreļu purvos virsū, akal otrs kaut kāds brālēns, ko iesauc krievu armijā. Un nekādas tur nebija cīņas par dzimteni, pilnīgi tāda lielgabala gaļa. Neviens karš patiesībā nav cīņa pa dzimteni. Un kari, nu, rupi sakot, kā bija, nu, kaut kādā veidā upurēšanas pasākuma. Upurēšanas? Jā, tā viņi arī saglabājuši to savu funkciju. Tā kā depopulācija, ja citādāk? Nu, tur ir kompleksāk. Ir tā, kad, nu, nu, apkariem kur tu tur daudz depopulēsi, ja otrā pasaules karā tur cik tur ir 10 miljonus no miljardu, tas nav tik liels skaits. Enerģētiskais jautājums. Šīs vardarbīgās nāves ir viens no veidiem, kā nu, vai tad tu nezini, Actek un pēdējās versijas maija civilizācijas īpatnības, ja, cik viņiem bija filmās apskatīt, kā operēšana gāja vietas. Tagad mums ir demokrātija. Ar tie demokrātija ļauj to darīt vienkārši legalizētāk. Un nosaukam citi. Nē, nu tādas lietas man atkal nav skaidrs. Tas, kā viņi juridiski apmāna un kā viss notiek. Nē, tas ir skaidrs, ir bet tur, kur tu pieskaries tādām, ka, teiksim, visi Rotšildi ir mazliet pārcilvēki un upurēšana notiek legalizēti caur kaut kādām no tur eitanāzijām vai arī karu. Arī tas, un lidošīm krišanām? Tas man liekas viss diezgan briesmīgi, bet es par to nekā nevar pierādīt. Nevienas slepenās organizācijas nekur to tā teikt nepopularizē un ir kaut kādi bijuši cilvēki, ir, kas tā izstājās. Ja pameklē to informāciju, var atrast, ja? Arī pirms, nu, varētu teikt, tā federālo rezervu veidošanas. Pirms Wilsona. Arī, jā, vien kuģīt vajadzēja nolaist. Pirms Wilsons. Vajadzēja kuģīt vien nolaist, to šīs pēc slaveno. Jā. Un tur bez viņa nolaišanas iespējams arī nebūtu tas plāns sanācis, ja plāns tā bija labs. Tā kuģa bija visi tie konkurējošie banķi. Nu, ne banķi tikai, tur bija daudz, kas bija vajadzīgs, un arī kuģīši daudz grimuši, bet nu, šis bija nopierots ļoti labi, ja? Un tāpat arī citos gadījumos, ja ir kaut kādas svarīgas ģeopolitiskas lietas, tad, nu, kāpriekš skatījos, vai nav kaut kāds civils notikums, pilnīgi vienalga, vai tas ir kāda lielai kaudekšana vai lidmašīnas nokrišana, kaut kāda dažāda. Jau, bet man arī vienā māsats kaut kur bija Ukrainā pieskatīja bērnus kā guvernanti. Viņa man teica, tur viens krievu kaut kāds augsts pārgulēja ar Ukrainas, nu būs karš. Es domāju, galīgi dūlu ir kaut kas tāds. Bet tas man baigi sen jau, nu tad, kad sākās kaut kādā 14. 15. Pēc tam, ka kaut kas sākās, man likās, nu jau haidīt, tas tā kā mums rāda trīs muskatieros, ka bija tas sūds, ka tur kaut kāda mīļākā bija Buckinghams hercogam, Francijas karaliene, un tad viņš saka, nu būs karš, jo tas tur muķī kaut ko. Pat tādas lietas tu domā, ka ietekmē, ne tikai biznesu, jeb netika. Paliksim pie tā, ka šos jautājumus noteikti nelemj tie, kuriem tas nav atļauts lēmt, jā.
Un šīs te atļaujas projām, kā tu pats labi teici, dod piramīdas augšpusi, ja? Un atļauja karot no dabām pusēm. Tur nav tā, ka tur tie konkrētie personāži, kurus žurnālisti mīl aprunāt, kad viņi tur vispār, nu, teiksim tā, ka viņi ir svarīgākie šī stāstā. Bet ne par to runa, mēs sākām par to, ka mēs varam... Teic, kā no katra, teiksim... Kā viņu sauc un kā tu to formulēji, ka no, ja, tā kā skolu, ka runā un vienmēr patīk, vai tev aizgājis vai nē. Tev bija tā doma, ka no, ja ir kaut kāda ģeopolitiska krīze, karš vai vēl kaut kas, tātad tur aizmugurē ir kaut kāds tas burbuļi, tas ir tā sakne aug kaut kur daudz dziļāk. Es, piemēram, nu es parasti cilvēks, es tevi ezotērikai tā nemāk viņu sasaistīt reāli, ka tur ir upurēšanas vēl neskas. Es vienkārši skatos, piemēram, ko dara nu mūsu valdība. Un kopš Zatler kunga laika es konkrēti redzu, ka ir tā sauktais politiķa apmācības skola, tur ir čempioni katru gadu, jaunā tipa politiķi. Un Zatler kungs un Dombrovskis valdes, abi divi valži, apmācās World Economic Forum, brauca un ir fotogrāfijas arhīvā. Man viss tas ir viegli atrodams. Tālāk tur Vairvīt Feiberg, Kučinskis, tur tagad Levits uzstājās ar šogad ar nopietnu runu. Un tur Zeļenskis ir un arī Pūķins ir. Visu laiku klausam Švābam blakus, ka viņš saka, ka tas ir mūsu jaunā tipa politiķis, kas izmainīs pasauli. Tā kā, nu, teicam, ir čempions katru gadu. Šogad viņš gan nepiedalījās, bet pagājušajā gadu vēl Gazprom, Sberbank, kaut kāds BTBO, es nezinu, kas tā pa firma, miljonus tur ziedoja tam web fórumam, ka viņi, nu, ir visaktīvākie. Grefa kungs, Hermans Grefs, Sberbanka vadītājs, visu laiku ir web fórumā pie nevis tikai tā kā apmācamie, bet viņš ir ļoti aktīvs pats, viņi tur zīmē skēmas, un tie politiķi visi apmācās, Levit kungs teica runu, ka tur galvenais tagad ir vat šitie fake news izplatītāji, dezinformātori, tā kā vat mēs ar tevi, kas kaut ko spriež un nesaprot, pa ko viņi runā, cik svarīgi ir viņu tā pozīcija, un ka vispār viņi tā kā nemaz neklausās tās diskusijas, kas notiek Latvijā. Viss ir tāpat kā, nu, padomu laikā ir pat TV24, kas vēl pirms pāris gadiem kaut ko tā diezgan brīvi runāja. Tagad arī tur ir tikai vien tie paši runātāji, kas faktiski izklāsa to paradigmu, kā viņi redz šie divi vadītāji. Un tālāk ir jānovada pa piramīdu uz leju līdz katram iedzīvotājiem, līdz mums ar tevi, ka ir jāziedojās, ir, tā teikt, jādod īpašumi, tev nekas nepiederēs, tu būs laimīgs, un mazais bizness jālikvidē, jākonsolidē valsts vara, un jāklausa banku, oligārku, to banku naudas sistēmas faktiski īpašnieku, viņu direktīvām, kā viņi grib pārveidot šobrīd pasauli uz virtuālo naudu un atteikties un uz stakeholder kapitālismu, uz dzīvokļu mašīnu īri, kaut kas ļoti līdzīgs PSRS-am. Un tikai, nu, palielināsies korporācija loma, tas viss ir izlasāms, vat var paskatīties, kur mūsu vadītāji tur apmācās, un to visu apmācīties. Un tad arī, ja, teiksim, Zeļenskis ir un Pūķins ir tur īpaši jaunie globālie līderi un apmācījušies jau tur no pašiem sākumiem, un tas tā sauktais Pūķins, vai kas viņam īstais uzvārds, Šalomovs. Viņš nemaz nekautrējās, tur visu ir rakstīts biogrāfijā. Tad tā tie čaļi, nu, uzreiz automātiski kaut kādas ir aizdomas, jo man, piemēram, nu, es neredzu tur nekādu izdevīgu. Ja Pūķiņu spridzinātu New Yorkā tos debeskrāpus, es saprastu, vat tas ir vecis, viņš tā kā cīnās pret šitiem te slāviem pa labu, bet viņš tā kā ar savējiem karo ar tiem pašiem krievvalodīgiem un vienu, tā kā mēs ar Latgali, ka vēl tie latgaliešu maitas tur visu mežu sagrābuši un lāči pie viņiem dzīvo un stirnas, un vēl tagad viņiem jācīnās. Un kas tur būtu, ko karot ar latgaliešiem, ja tu tiešām būtu, nu tā kā
uzlabot latviešu dzīvi, tad mēs varētu arī vismaz, es nezinu, no lietuviešiem vai ar kaut kā, tie arī balti, arī mūsu. Uz Gotlandu varētu atkal iet. Jā, mēs varētu uz Zviedriem, ka viņi mūsējos izdeva Staļinam mūsu leģionārs, mēs tiem varētu iet sadot pa mīzu vai ar karot, ot ar Krieviem mēs varētu iet tomēr, kaut gan te arī pusi Krievi dzīvo, Krievi var nebūt īsti stāsts. Jā, arī būtu ļoti asins stāsts līdzīgs. Jā, bet nu, vot, tāpēc es tā kaut kā skatos, bet tas viss ir ezotērikas. Nē, ezotērikas, tur ir kaut kāds gadavarņak, jā, jo okay. Krievi neko negrib karot. Man viss, kas pazīstam Maskavā, visi laižās kaut kur uz Latviju, Montenegro. Tur nav tāda, ka mums šausmīgs naids ar Ukraiņiem. Tautai nav nekāda naida. Tur es tikai... Gandrīz gadu atpakaļ es nopublicēju vienu īsu, nu ne pārāk īsu labu puslapus apmēram garumā tekstu, kur nu, skaidri un gaiši bija, viņš ļoti patika, tas nav mans teksts, bet es viņu, es laikam viņu pat iztūkoju, vai tikai pāraksti, nav svarīgi, jo vienīgais, nu absolūtā patiesība tur bija, kad nav tāda valsts vadītāja, kas var noteikt citu cilvēku teiksim, dzīves stāstu vai karmas nu, izpildes pārtraukšanu viņu nu, faktiski notiesēt uz nāvi. Ja? Sūtot karā, tas ir tā kā nāves spriedums. Daudzas valsts jau bija sapratušas, kad nu, nāves spriedums kā tāds jau neļauj cilvēkam nu, iziet to dzīves skolu, ja viņš vienkārši pārtrauc. Es nesaku, kad, nu, teiksim, nu, nav kaut kāda īpaša gadījuma, kad varbūt tas ir pat labāk, ja. Arī, bet izņēmumi ir vienmēr, bet jā, kopumā... Jā, lai nesavārīt kaut kādu galību. Nu, ir tāda iespēja, ja. Vai kaut kur. Bet kopumā tātad organizēta, organizēta slepkavību, neatkarīgi no tā, vai mēs runājam par, no vienu vai otru pusi, ja, jo karš nekad nav viena puse. Tas ir abas puses, kuras organizēt slepkavo viens otru. Ja. Un tie, kas atbalsta šo slepkavošanu, trešās personas, ja, kur, nu, nezinu, slepus dod kaut kādas tur dakšas, nažas, lai tur ringā esošie, teiksim, otram nodarīt vien sāpīgāk un sāpīgāk. Viņi arī piedalās pie tās pašas procesas, jā, un būtībā... Tā ir Gold Economic Forum. Jā, jā. Sākot no mūsu... Tu pareizi pateici, tā, tas ir piramīdas rupors. Labi organizēts piramīdas rupors. Bučojās. Jā. Viņi saņem tur instrukcijas, instrukcijas jā. Gatavo. Ļoti gudri vīri un sievas, kuriem ir... Medveģevs, vecais, labais, jaunais pasaules līderis. Kurš gads šeit gudē? Nu, kaut kāds, nezinu, trīs atpakaļ. Šogad viņi tiešām nav jā. Pirmo gadu, bet vienalga. Tie sponsori un viss tā informācija publiski un, mīrējā. Un to arī pareizi nosauc, ka tur tas kaimiņu valstas, nu, varētu teikt, nu, vienalga. Kas nosauksim to darbību, ko viņi tur dara, jā. Viņi ir kaut kādā mērā ir saskaņot ar kaut ko vēl. Grebs, bankas vadītājs, kurš ir viens no izstrādātājiem. Bet tas viss darbojās, kamēr cilvēki tic. Un viņi ļoti rūpējās, lai cilvēki tic. Viņi tic gan tam, ka mums ir suverēni valsts, kas pilnīgi netiek ietekmēt ne no šitā burša, cik vadītāja burša. Ko tu to saka? Nu, mums televīzija paprasīja, kuram Latvijas iedzīvotājiem, cik ir Latvijā cilvēki, kas pateiks, ka ne, nu, Latvija vairs nav suverēni valsts. Viņi ir tā kā zem Eiropas Savienības un Eiropas Savienības savukārt ir finansēta zem. Valūtas fonda. Jā. Jo eiro emisija nav iespējama bez valūtas fonda akcijas. Vienkārši nav iespējama. Un tātad, cik, nu, visi jau zina tādas vārdas, kā tās pretinglības sistēma, jā, tātad tā ir mērauklot dolārs. Vecais valdes labais. Jā, un ir otra mērauklis zelts. Un gan dolāra cena, gan zelta cena nosaka vienu tā pašu privāta personu. 2008. gads, jā, 2008. gadā, jau es pats, piemēram, arī, nu, man likās, es arī pavedos uz to, ka šitais te
ka tā teikt, mūsu tie vietējie oligarki un visi tie treknie gadi kariņi, šitie, ka nevis kariņi, bet kaulīšu gadi un visi, ka tās ir jāpārtrauc un tā teikt, būs labāk. Un es pats tā teikt rīkoju tur diskusijas un par vienotību, par to, lai mēs visus tos te dabūtu oligarkus un Latvijas, kas tur kaut ko zog un dara, bet viņi jau nav naudu paturēja šeit, un es tā teikt, nu, biju tādā pozīcijā, bet tad, kad man personīgi sāka taisīt ciet Latvijas valsts banku, hipotēkas un zemes, un visi kļuva hipotekāros kredītus pārtrauc, un visi mūsu dzimtas uzkrāto desmitos gadus smagu darbu uzreiz atņem, mēnešu laikā tev ir vai nu jāatmaksā kredīts vai viss, tad es sapratu, ka nē, šitā jaunā globālais virziens, tie cilvēki, visi tā partija un tie liberālie, viņi ir vēl trakāk, tas ir pasaules svešiem oligarhiem strādā un vienkārši apmācās šajās te skolās. Un man tāpēc, jā. Nu, uzreiz es sāku, ka nē, tomēr jā, ja labāk ir atbalstīt kaut vai tagad tas Šleser Latvija pirmā vietā, vai tās, kas ir jaunās partijas tautvaldības un KPV, piemēram, jau būs tagad numur 3, bija KPV 1, tad pagājušreiz KPV 2 ar Gobzem, un tagad būs kaut kāds trešais variants noteikti, es domāju, ka tur Brēmanis vai citi ir tādi atkal spēcīgi vīrieši, kam nav bail. Ka viņus arestē liek sodus un kas vedīs aiz sevi. Bet, nu, cilvēki izglītības līmenis, lai, piemēram, tas, kas tev bija tā partija un arī Kramiņam un visi šie tur Kriboviči un visādi, kas runā par tautvaldību, pilnīgi Latvijas suverenitātes atjaunošanu. Tādas idejas reāli nav nekāda instrumenta, lai izglītot tautu un cilvēki, un cik jums bija tie konkrēti cilvēki nobalsojuši, jo tev nav kaut kāda atskaita. Nu, ja tā ņem nevis cik procenti, bet cik cilvēki, cik procenti, tas arī vajag nosacīt, bet man interesē vienkārši, cik cilvēki varētu būt tādi, var 500 partijas biedri, kas vispār saprot suverenitātes iedzienu un tautvaldības un to visu. Cik tādi cilvēki vispār varēja būt Latvijā? Cik varēja būt, ir, manāk, kas tipi ir vairāk, nekā atļāvās to izteikt. Otram kārtām, nu, varētu teikt tā, mums, arī mūsu partija nav uzskatīta partija, un neviena partija nav uzskatīta partija, jo nu, partijām, nu, vismaz no mani priekšstats, kad ir jābūt, nu, 100 000 cilvēkiem, jā. Nu, bet nu, tautas partija, piemēram, bija ļoti daudz skaitļus. Nu, bet nebūs 100 000. Šo vienīgi tautas fronta bija, kas... Nu, tautas fronta, jā. Tas bija, un tā bija tautas kustība. Tātad partija drīkstētu saukties, ja būtu šāda līmeņa. Un tad vismaz iekšējā komunikācijā var tās idejas izskaidrot. Var tad būt kaut kāda, nezinu, protams, ja tie cilvēki vēlas to informāciju apgūt, ja? Jo, nu, vadīt, ja lielāk ir tā, nu, teiksim, cilvēku skaits, ja, protams, ir grūtāk vadīt arī organizatorisko pusi, ja vienmēr ir mazai kompānijai, ir vieglāk, nu, salikt organizatorisko pusi, bet, nu, tur tad ir, nu, varētu teikt. Visi tie te draudiļi, reku ir Grefs un Medvedevs un Bills Gates, viņš starp citu ir co-chair, tā kā Klaus Švābs un Bills Gates, kas uzņem tie sevs personīgi. Jā, bet tik un tā šie ir tie sauktie frontmeni, saproti, tie cilvēki, kas lem, tie, kuri... izplata šīs idejas, kur aiznes uz to fórumu, kas ir tikai ideja izplatīšanas vieta, un šie ir tie cilvēki, kuri viņi neģenerē tās idejas. Nu, varbūt daži tur, protams, parādās arī no tiem, kas ģenerē. Reku vecos labais, bet tātad, Merķele nokalpoja daudz. Tātad šie ir tie, kas tās idejas izsaka. Un viņi, diemžēl, saņem viņas jau sagramotā veidā. Viņiem nav jāpieliek liels spēks, lai interpretētu viņus. Pie tam tās idejas tik un tā turpina veco sistēmu.
tas ir vecā sistēma. Tā ir šīta piramidālā kontrole, kura ļoti iepatikusies un kuru... Kā tu viņu interesanti nosauci, ka tev, tu teici, ka ir 13 ģimenes, un tad ir apakšā, kā tu to piramīdu tomēr redzi, tā, vat, ja tev ir arī... Tā piramīda, tā iedzinājies, es arī varbūt esu, bet runa neiet par... Vairs par šo piramīdu. Runa iet par lielo izpratni, par cilvēka mērķi uz zemes, par cilvēku nu, apziņas daudzdimensionalitāti, iet runa par to, kam klausa. Ja cilvēks uzskata sev par tik nu, nenozīmīgu būtni, ka viņam jāklausa citam cilvēkam, kurš bieži vien nu, nav cienīgs, lai dotu padomus, Un atsakās nu, pats risināt problēmas, tad varbūt nu, tiem cilvēkiem šī te piramidālā sistēma un vadība ļoti nodara. Ok, arī šī ir brīvās gribas izpausme. Bet tie cilvēki, kuri sapratuši, ka šī spēle vairs nav interesanta, ka viņi nevar neko vairs gūt, klausot, nu, bez rupi vārdiem sako, bez rupiem vārdiem, vismazāk rupies būt ļoti melīgai kompānijai klausīt, ko viņi stāsti, ja? Tad, ja cilvēks neatpazīs šos melus, vai pat vēl vairāk, viņš vēlas šos melus nu, likt savu dzīvē par nu, pamatu, domāju, ka viņam palīdzēt īpaši nevar. Mūsu uzdevums, ja mēs uzskatām, ka mēs meklējam risinājumus, ir dot šo piemēru. Tu ļoti labi pateici par savu vecotāju. Es varbūt rupjāk pārstāstīšu to stāstu. Ja tavs vecais stāsts būdams, nu, baltais, ja viņš karo balta armijā, jā. Būtu palicis agresīvs pret, nu, nevienāk, pret jauno varu. Jā. Viņš būtu 2 metri zem zemes nokļuvis, nu, vispār momentāli, jā. Un viņš nevarētu ne tevi izstāstīt vēsturi, ne tiem sarkanajiem, kas viņam prasīja padomus, a kā to risināt, a kā to risināt. Viņš nevarētu nodot tālāk. Tātad, te bija tas, par ko mēs runājam, par to agresiju. Tātad, ir jābūt samērīgumam. Es nesaku, ka nekad nav vajadzīga agresīva atbilde. Ir gadījumi, ka tas ir vajadzīgs, bet tas nevar būt vienīgais motīvs. Nu labi, ja? Tie, kas vienkārši negāja potēties vai aizgāja 18. Novembrī puķis nolikt, tie jau neviens nebija faktiski agresīvi, pret kuriem arī ļoti stingri vērsās cilvēkiem tagad dzīvot pēdējos gadus. Kā to ņem? Viņi vienkārši neklausīja, nu es arī neievēroju komendantu stundu vai kaut ko. Bet tu esi potēts? Nu, negribas neko stāstīt, kā man tas viss pagāja, bet man... Ir daudz visādi ārsti un tādi draugi, ka tas nebija saistīts nekādā veidā ar veselību, ka nu, nekāda nebija pierādījuma un tagad pat visi tie uga dumpji, visi viņi jā. Saka, o, vislabāk iet nepotētiem, tiem neķerās nekas klāt. Ka tas nebija saistīts ar veselību, ka ja tas būtu tā kā nu, normāli. Tas bija saistīts ar darba vietu. Ar to? Ar paklausību? Jā, ko? Tieši tā. Un mūsu saraksts... Cik lojāls ir mūsu saraksts, ka šoreiz gāja uz saimu, man liekas, neviens tā arī nebija potēts. Jā, tātad... Ei, bija, jā, neviens nebija potēts, neviens nebija partijas biedrs, es arī neesmu partijas biedrs. Jā. Un mēs saglabājam to, ka mēs esam nosacīti brīvi cilvēki. Nu jā, bet tāpēc tas ir nu, unikāls gadījums arī tajā Kramiņa. Visā programmā ir faktiski, es nezinu, kāpēc jūs bijāt tā kā nodalīti, jo tās programmas jums bija identiskas par tautu valdību un tikai personālīs citi katrā sarakstā. Mums arī cilvēki samainījās vien pie viņiem, mums sanāca tā, ka mēs pat... Tas 30 gados ir unikāli, ka Valdis Štēns par to raksta vai tur vai... Ir cilvēki, kas tās idejas visu laiku uztur dzīves kopš tautas frontes laikiem un ir visa literatūra pieejama, kas ir īsta suverenitāte gan cilvēkam, gan valstī un lai tā būtu valsts un nes to vārdu valsts, ir viss tās pazīmes, kā ir kurai subkultūrai, tā arī tā. Un mums vairs nav nevienas no šīm pazīmēm, ne, kas būtu. Nav, jo tagad pat ir pēdējo 2 gados ieķīlāts vēl, nu,
acīm redzot, tāpēc cenās cenas, ka Latvenergo bija rakstīts konstitūcijā, ka mūžīgi jāpaliek, ka Latvija ir pašpietiekama valsts, tāpat kā Norvēģija, tikai divas valsts, kam pilnīgi pietiek ar savu elektroenerģiju. Vispār varētu dalīt pilsoņiem pa brīvu, tā kā Norvēģijā. Viņiem no, teiksim, naftas ienākuma katru gadu izmaksāt ar kaut kādu 5000 dividendes visiem pilsoņiem. Un elektrība var būt, kāpēc, teiksim, Latvenergo pagājušajā gadā cik tur daudzkārtīgi palielinājusies peļņa, bet mums daudzkārtīgi cenas. Ja tas ir mūsu nacionālā bagātība, tāpat kā gaiss, jūra, tā Latvenergo un meži, kāpēc uz kādu pamata viņus var ieķīlāt vai likt kā ķīlu, ko ir parakstījis arī mūsu vadītājs, ka Latvija ir garants Ukrainas kredītiem. Kāpēc ne Amerika vai Vācija vai kāda lielā, bet tieši Latvija garantē ar saviem īpašumiem kā galvotājs? Nu, te arī mēs skaidri redzam, kā notiek šīs te lietu izstāstīšana. Nu, cik es redzu, tu pa ekrānu tu vien rādu, kā Davos ekonomisko forumu, ja, tās grāmatas, ko es lasīju, nezinu, vismaz 20 gadu apakaļ sarakstīts pa Davos forumu, nekas nav mainījies. Viss tā programma, kas tur tik likta, viņa ir viens pēc viens ir turpinās, nekas nemainās, ja? Tātad tas ir, nu, tas ir tā kā panorāmas. Tas jau izstrādāts jau pirms padomu savienības sabrukuma. Panorāmas izglītība. Pirms padomu ja? Savienības sabrukuma, tas tika izstrādāts jau 50 gadu apakaļ. Tieši tā, vēc, viņš ir orgāns, kas tev tā kā vat, paziņot centrālā televīzijā, nu, dod instrukcijas vairāk vai mazāk. Un diskusijas tur ir tikai tāpēc, lai šīs instrukcijas, nu, kā lai saka, apaudzētu ar kaut kādu, nu, ar, nu, ar kaut kādiem cilvēkiem, kur dzied līdzi vajadzīgajai dziesmai, ja? Bet, dziesmai. Jā, nu, bet tas ir viss, tas ir ļoti forši. Iespējams, ka lielai cilvēku sabiedrības daļai tas viss arī, nu, ļoti patīk, bet tas nav cilvēku cienīgi. Tātad cilvēku cienīgi ir pašam pieņemt lēmumus, sadarboties ar esošajām struktūrām, tāpēc, ka apkārt citas nav, un runāt un stāstīt citiem par savu redzējumu, kā lietas ar labāk risināt. Klusēt un nestāstīt nedrīkst, jo tas ir pret, tātad vai nu tu raksti grāmatas un publicē, vai tā kā mēs ar tevi, nu, diskutējam, bet mums ir jārunā pa citu, ja? Vislabākais bija uz šitām, nu, pēdējām sauktajām, nezinu, kā saucās tas tusiņš, kas bija pirms 1. oktobra, ja, kurā visi valsts, it kā sabiedriskie, bet patiesībā valsts valdošo partiju apmaksātie žurnalisti, neprasīja cilvēkiem viedokļus, bet prasīja atbildēt pēc instrukcijas. Nē, vienalga, tas pat kruspunkts, un es nerunāju par kaut kādiem tur briesmīgākiem raidījumiem. Neviens neprasīja viedokli, prasīja atbildēt pēc grāmatas, kāda bija visiem izdalīta, jā? Jābūt ir šādam teikumam un šādam tā kā indokrinācija, jā, nevis jā. Izglītība vai diskusija, bet indokrinācija, ka vai tu esi par tagad transgenderiem, vai tu esi par to, ka tur tas ir karš, un par to, ka tur ir tagad vat, jāatsakās no privātības. Un ja tu atbildi nepareizi, tad tu vēl nepaspējas iziet no radio vai televīzijas mājas durvīm, ka tev jau troļu cirvis jau būs iecirst tavā soctīklā, jā? Jā, augsts skaties, kur ir šitais te foršais čalis. Bet es atkal tāpēc, man patīk tā tava ideja, ko tu teici, ka ir jāsadarbojās ar tiem, kas mums ir, lai kā tad būtu, jo, piemēram, mums īstenībā ir baigi stiprais lobijs. Vat šitais pats čalis, tas te Dombrovskis. Nu, viņš tiešām ir tā kā viņu tur visi dievina, ka jaunā tipa pasaules līderis, kas ir apmācījies visus šos kursus, pats veidotās programmas jaunās visu, kā pāriet uz mainīt ekonomisko un politisko un kā korporācijām lielāku vara un tā tālāk. Nu, viņu tā programma ir desmitiem gadu izstrādāta, viņiem ir ļoti stipri izveidota tā piramīda Latvijā un Eiropā, un šie cilvēki, nu,
mums Latvijā ir ļoti stipra tā mūsu lobijas, tā kā ot, citiem tur nav neviens tāds augstos amatos, a mūsējie tur sēž pie labās rokas Švābam un Rotšildiem un von Lajenei un visas tās lietas. Mums ir ļoti tāpēc nu, tāds ietekme ir iespējama un, un tā pati vienotības partija ļoti stipra Latvijā visa un, un teiksim visi šitie paši, kur ir Kerijs un Bills Gates un visi tie čaļi, kas, kas ir tur Bžežinski un Kissinger un visa tā komanda, kas visu laiku nosaka to dienas kārtību, kā mēs redzam pasauli, kas mēs esam, kur mēs virzamies, kas, cik ir vērtība cilvēku dzīvībai, cik ir, teiksim, prerogatīvas nacionālām valstīm, cik ir lielām korporācijām, viss to, kas nosaka mūsu dzīvi. Un mums tā kā ja mēs gribam dzīvot tajā paradigmā, ko mums televīzija un Latvijas universitāte iemāca un Latvijas tiesību sistēma, tad mēs esam absolūti beztiesiski tā kā, nu, dzīvnieku fermā. Ot mēs ar tev to piedzīvojam, var atņemt īpašumu tev un nekādas tiesas nav. Un pēc tam tu ej ot, kaut kur Eiropas tiesā, bet ja tev ir nauda, ja tu esi pietiekoši suverēns un tev ir ko aizbraukt un visu, tad tu var tos savu personīgā cilvēku tiesības kaut kā manifestēt. Ja nē, tad tu vienīgais, ko tu vari, kaut kā, kā nu, beztiesisks radījums bez savas bankas konta kartes, ja tu gribi būt nu, paklausīgs un tā, un tad tev esi... Un, tie, un tāpēc ir tā alternatīva, vai nu tu esi pacēj politikā un kļūst pa to uzraugu koncentrācijas nometnē, kā vāciešiem bija izvēle Hitlera laikā vai, vai krieviem Staļina laikā KGB, vai arī tu esi tajā pulciņā, pret kuriem represijas. Un tev ir tāda izvēle. Bet trešā izvēle, kā iziet no sistēmas, viņi jau apzināti tiek, nu... noslēpta un, un at kurā brīdī es esmu kļūst pa pilsonu un man ir tā kā saistoši visi tie noteikumi at Latvijā, piemēram, ir baigi labi dzīvot frančiem vai ārzemniekiem viņš parāda tikai savu identifikāciju, ka viņš ir cits valsts pilsonis vai, vai, vai Amerikas tā kā prezidents vai premjērs un viņiem nav saistoši un tad Latvijā ir kolosāls kafēnītis, kolosāla daba, lēti īra, lēti, kvalitatīvi vēdieni, nav nekādu melno demonstrācijas un nekādas te tā kā Parīzē nededzina riepas, mums ir ļoti labi dzīve, tikai ja tu esi sistēma neredzams, ja tev nav jāmaksā šeit nodokļi un ja tu esi tā kā inkognito Latvijā, tad šeit ir dzīvo kolosāli. Bet kā? Nu, tāpēc jau ir tas, ka es arī īpaši varēju neko nerunāt, klusēt, taisīt jokas, glaznot līdz šie pēdējie pāris gadi, kad tieši tev fiziski ķerās klāt. Nu, ot, tur ir tā robeža, ka tiek eskalēts, un ka ot, tur tagad ir pavasara atkal, kamēr tev vēlēšanas nebija izgājuši, atkal ir ministra kabineta grozījumi, ka, ja ir aizdomas, ka viens ir kaut ko tur saslims, vai ir nu, tikai aizdomas, var būt kaut kādu tur seši mēneši, vai cik tur bija, ka cilvēkam ir, viņu var piespiedu ārstēšanā ievietot, tur bija vai nu psihoneiroloģiskā vai cietuma slimnīcā, un tad pagarināt vēl to ārstēšanu, un tālāk otrs, tas ministra kabineta grozījums ir, ka priekš tam pietiek, ja tu šķaudi, vai tev ir, nu, tā kā Covid pazīmes, tu kaut ko šķaudi, tev ir iesnes, un kaut kā ģimenes ārsts saka, vai kaimiņš, kurš grib tavu dzīvokli, viņš sakot, man ir aizdomas, ka viņš ir iznēsātājs šķaudu uz visiem, tad var paņemt ciet, un, teiksim, viss šādi divdomīgi, arī iedot brīvu vaļu tiesu izpildītājiem, tādi divdomīgi lēmumi. Latvijā ir ārkārtīgi daudz, vienmēr bijis arī Staļina laikā tādi maniakāli, alkatīgi cilvēki, kas izmantoja kuru nepilnību likumā, lai personīgi iedzīvotos kaut kādā labklājībā.
tā kā Staļina laikā to pasaka, tas ir bucis, viņi izsūta un viņa māga dzīvotas paliek tev. Un tas, to, ko tu sākumā pateici, ka mēs ilgi nebijām ar tevi tikušies par to morāls prioritāti, tas varētu būt svarīgi, bet kā to darīt? Un, teiksim, igauņi somi pateica izglītību prioritāti, un tad, lai visi būtu izglītoti, te viņi mācēs savus juridiskās tiesības aizsargāt, kaut kādu biznesu izveidot, kultūru cienīt, ģimeni. Tas iekļaujās viss tajā izglītības kvalitatīvās izglītības jēdzienā, bet kā to morāli vispār var, nu, baznīca kādreiz bija morāls sargs, Kā vispār to var atjaunot, lai cilvēkam būtu tagad tā kā... Ja vai par punktiem un es mēs atbildēt? Tā, jā, ja tev savu. Bija tāda iniciatīva satikties un kaut jā. Ko pastāstīt to, kā tu redzi, ko mēs šobrīd sāksim, varētu darīt. Sāksim ar, es pat aizmirst, kāda bija kārtība, tiesa izpildītāja un tam līdzīgi pielīdzināmie, kuri savu darbu... Nu, uztver, nu, kā iespēja, nu, varētu teikt. Nopelnīt labi. Ne tikai nopelnīt, arī nodarīt pāri viņu nu, iespējams. Man jākās kaut jā, kādas vardarbīgas tieksmes. Ar tādiem cīnījās gan Staļins, gan Hitlers. Kaut gan viņi bija paši no tās pašas šlakas, bet viņi arī paralēli, nu, teiksim, cīnījās ar korupciju un arī tur bija. Bet mēs redzam, tātad ar vardarbību tas nenotiek. Nezinu, es to kārtību pēc nesajaukšu, bet tad tu salik. Es te skatos, Kofi Annans, Bills Gates, farma rūpniecības vadītājs, Bills Clintons, reku ir šitais te Angļu mērs, kā viņš sauc? Tony Blairs, jā, visi atkal draugi kopā, bet iedomājies, viņi personīgi atnāk pie Billa Gatesa un Klaus Schwab tā kā mājās, ja tev būtu sapņu fabriku vēl joprojām un pie tevis atbrauktu tagad tur Kāriņš visu un tu spiest rokas veika vai tā kā bija Paraks bankas laikā pie Kargina visus pieņemšanu vai pie Savicka vai pie tādiem ievērojumiem vīriem, sabrauc pilnīgi. Ot, ano, visi sabrauc pie tā čaļa uz apmācībām. Jā, nu, tas ir tik acīm redzam. Jā, tu acis redz, bet prāds cilvēkam nesprot. Viņi domā, kas tur slikts? Tu šobrīd arī mums nevajag par to iedzināt. Nē, nu, jo tā mēs redzam to sistēmu, mēs iepriekš jau runājam, ka šis laiks ir Bet vai tur nebūtu kaut kādiem korupcijas birojiem, kaut kādai žurnālisti? Kāpēc viņi runā tikai par to, cik tur Gobzems kaut ko ir parādā, vai es nezinu, kas tur tagad ir televīzijā problēmas. Kāpēc neviens pa šiem lietām nerunā? Tu saliki... Lefiņu, tu tikai esi redzējis, ka pārējie saka, tā es sazveris, nav tāda Vefa, nav Švāba, nav Rothschild, ir tikai ot, Latvijas suverenitāte. Teiksim tā, bija kādreiz tas teiciens, domā globāli, rīkojas lokāli. A, ja mūsu, tā, tā nebija dzirdējis, labi, bet nu tāds ir, ja mūsu esošā vara tā darītu, tad iespējams Latvijai iet daudz labāk, un nevajadzētu liek aizņemties naudas, bet nu nav mums šī ķēdiena, bet ejam atpakaļ pie izglītības un morāles. Jā. Tātad morāle neveidojas no izglītības, kas ir vērsta uz prāta attīstīšanu. Morāli veidojās no izglītības, kas ir vērsta uz cilvēka, nu, daudzdimensionālās būtības izpratnes. Tev taisnība, reku, 2005. Šitais izpildās pēc tā, kas bija pirms Sarkozy Franča premjers. Jā, tas ir tik sen viss, ka, ja mēs to būtu, nu, domājuši un 90. Un bijuši... Toreiz nevarēju zināt, toreiz bija cita programma. Ir tā, kad ir jārēķinās vēlreiz pie tās izglītības, ko mēs, es nezinu, mēs taisījām ierakstu pirms tam. Ja mēs uztveram visu planētu Zemi, kā skolu, kā, nezinu, internāta skolu, cietuma skolu, koloniju, ja, kurā ir brīvprātīgi piespiedu kārtā atrodas, nu, teiksim, kaut kāds noteikti skaits cilvēku, kuriem ir, nu, teiksim tā, iemiesojies gars, tāpēc tas cilvēks ir dzīves ar savu, nu, kā lai saka, ar savu, nu, vienalga, kā to nosauksim, ar savu, nu, komplekso būtni, jā, jo cilvēks, nu, to jebkurš šobrīd pīklājīgi bakteris pateiks, ka cilvēks nav tikai fiziskais ķermenis, jā.
Tātad runa ir par citu tipu izglītību, kuru var šo vietu atrisināt. Tie kadri, man šausmīgi tā, bet liekas, ka cik žurnālisti arī ir viskaitīgākie. Vat, ka tur, piemēram, reku ir vecais labais Baidens. Te ir kaut kāds viens līderis, kurš tur baigi zina karo kaut ko. Tur Arābijā, Palestīnā, bet viņš tur tajā fórumā bučojās kopā apmācās. Rekurī Lagarde, kas tikko, man liekas, arī bija Latvijā, bankas ekalā Eiropas, kas viņi ir bankas vadītāji, tā tur patās pusē. Tur ir vecais labais Kissingers, kurš jau no Brežņevu laikiem jau visu laiku vadīja. Nu labi, ja tu gribi komentāru pie šitā, ko viņš lai skaties. Rekurī tur baznīcas vadība, tad tur kaut kādi arābi, re, kur ir vecais Kerijs, Vicemērs, re, kur tur patās... Septītais gads tu skaties, jā. Tu skaties Jenko, tagad tas ir jaunāk, tā ir tā, kas tu mani Krievijā. Lielā programma. Lielā programma pasaulē mainījās ap 12. Gadu. Tā, kad žurnālists solīja pasaules galu, tad mainījās mūsu nākotnes versija. Ā, ja 12... domā, ka viņi sāk nākt ārā no pagrīdes un veidoja tādu, ne, kā... vienkārši jau... viņi uzzināja, ka ir cita versija nākotnē, un viņu vienīgais veids, jā, tas bija tāds šķirklis, kurā saprat, kā aizies, nu kāda, teiksim, scenārija nākotnē. Mm-hmm. Viņi nekad nav pilnībā iepriekš noteikti, bet ir, nu kā lai saka, lielākā iespēja. Viņi tomēr pēc apstākļiem nīku. Viņi ieraudzīja, ka tas nav vecā sistēma saglabāšana. Vecā sistēma ir, nu, pasaules kontrolēšana caur procentiem, caur dolāru un caur procentiem, nu, tātad visu var regulēt, tipa visu, valstu attīstība, inflācija, visu regulēt caur procentiem, jā, šobrīd arī visu... Kredīts liels, tad viņu piespirdzi kredīt, tātad tā bija, nu, kā to saka, apgļotāji, nu, Babilonijas melnā maģija tā bija, ja? Augļotāja maģija, kas ir pietiekoši sena. Augļotāja, tas ir arī maģis, kredīti, to tu visi, tā ir nu, maģija. Tā ir maģija, tā ir nauda no nekurienes, nu ne nav kā, ja? Un, mēs kā nabag kaut ko būvējam, strādājam, plēznojam, audzējam maizi, a viņi tikai operē ar virtuālu vērtību, neko nevajag. Tad pēc 12. Gada sāka parādīties kaut kādas idejas, kad īstenībā tā kā tas indiāņu paruna, ja, kad būs izsirti koki, apēsti visi bizoņi un nezinu, nu, izžūs visu, nu, teiksim, kukurūzi, ja, tad paliks tikai dolāri un viņas toči nevarēs, ja. Nu, un tad kaut kad pēc tā 12. Gada noteiktām, noteiksim tā, ietekmes grupām kļuv skaidrs, ka visas fintech un vispārējais... Kas ir fintech? Nu, tehnoloģijas. Nu, naudas tehnoloģijas, finanšu tehnoloģijas, ka visi BlackRocki, Vanguardi, Street City Bank, ja, ka tie triljoni, kas ir viņiem, viņi ir saguldīti, nu, mistiskos pasākumos, kuru, nu, kā lai saka, kuru, nu, likviditāte ļoti apšaubām. Gan tie mākslas darbi, kas īstenībā ir karikatūras, kas ir iepirktas un novērtētas, vienkārši viņi ļoti daudz, jā, gan... Tas te arī Šalomovs, viss, kaut tur... Paliekam pie tās tēmas, kādā veidā tas attīstās. Jā, es tikai skatos tos ģīmis, kas te kācis degčauņi. Ģīmi mani neinteresē, jo viņa nepārstāv. Tas arī baigi spētīgs čauks, mums ir savējais letiņš. Un sāka pielikt, ka patiesībā, lai vispār, nu teiksim, kapitalizācija būtu, ir nepieciešams kaut kādas reālas lietas. Tikai pirms pārsimts gadiem vienīgos parametrus, ko mērī, ir metāli un graudus. Ja? Zelts sutraps. Jā. Kaut kādi balūts vietā mērījumi. Nē, nu, bija tādi... Kāds maiņas produkts? Nē, nu, lai vispār runāt par to, kad ir kaut kādi reāli, nu,
fondi, ja, teiksim, jo nu, tas joks, kad visu pasauli visiem ir parādā un īsti nevar saprast, kam, kas maksā procents, ja, tā ir, nu, tāda nu, ļoti interesanta nu, šobrīd situācija. Maksā jā, labi, bet ir kas ir noticis tagad jau pēdējā laikā. Pēdējā laikā ir saprast, ka, ja nepacels resursu cenas būtiski, tad sabalansēt ekonomika neizdosies, kad vienkārši vajadzēja dabūt augšā, nu, riktīgi, 3, 4, 10 reizes resursu cenas. Uz kā rēķina? Protams, uz vidējā slāņa rēķina. Tas ir īstenībā uz visas pasaules, uz tevi, mani un visu uz katru vācieti, jā. Jo... Jā, nu un tātad, kā tad to izdarīt tā vienkārši, ka pacelsies cenas, jā? Tāpēc ir jāuzspridzina, teiksim, gāzes vadi, tāpēc ir jāuztais karstās zonas, tāpēc ir visādas, nu, darbības ir jādara. Sūtības. Jā. Tev kādas faktiski, kā to sauc, teroristiskas akcijas? Jā, nu citādi, nu, nav iemesli tā kā paziņot, ka rītā, teiksim, tā gāze maksās nevis 300 eiro, bet 3000 eiro. Nu, kā tad tu tā vienkārši pateiksi, jā? Nu, tas ir viens no tiem instrumentiem. Jā, tad cenai vajadzēja augt, nu, kā parasti. Jā. A, tagad viņi jau 10 kārtī vai 3 kārtī. Tātad šīs te ir... Nu, jeb arī tas pats vecais triks ar globālo sasilšanu, vai kaut kādu caurumu, ozonu, caurums, debesīs, pradies, ielāpes, jālāpes. Jā. Kā zināms, nu, ticēsim zinātnē. Jā. Atgriežamies tagad atpakaļ pie tās izglītības, ja? Tātad izglītība tā, kā tu to... Tu teici, ka izglītība un morālā izglītība neiet roku rokā. Baznīca nepalīdz, jo tas ir... palīdzēt, lai latvieši, piemēram, būtu vieda tauta, es nesaprotu uz 1900. gadu, ka bija hernkūtieši draudzes un latvieši bija baigi izglītot, ka viņi nobalsoja pa neatkarīgu valsti. Un tie, kas gāja tur un ņēmās, arī uz 90. gadu, arī bija tie augstākās padomes deputāti, viss bija, nu, ļoti izglītot cilvēki, bet pēc tam bija sirds gudri un tādi, nu, viedi. Nu, pēc tam kaut kā pārņēma atkal šitā cita grupa, ka es tagad nesen te arī tirdīju Šnepstu, kurš bija, nu, tautas frontē. Viņš stāstīja, ka bija divas tautas frontes. Bija viena tautas fronte, kas bija tā, ko mēs zinām, un otra bija komerc struktūra SIA, kurš pēc tam pārņēma veikli to varu. Kad divas. Un viņi jau bija sagatavojušies, ka visu tauta mēs par brīvību, tajā brīdī, ka ir tā brīvība, tad vairs neko neprast tautai, bet kaut kāda cita viena tautas fronta nomainās uzreiz, un tie ievieš kaut kādu jau sen izstrādātu programmu, kā nodot visu varu atkal kaut kādai banku oligarhijai. Labi, atgriežamies atpakaļ. Bet tā, kur tad radās tie gudrie cilvēki, un kāpēc viņi vienmēr zaudēja? Tas tā bija, un tā var vairāk nebūt. Ko visu laiku es velku uz vienu to pašu tēmu, ka tikai tad, kad cilvēks saprot, ka viņš nav tikai ego prāts, bet ka viņam vēl ir daudzas citas sadaļas, kurā ir visa informācija par pagātni, par nākotni, par pareizību, nepareizību, par nu, īstenībā atgriežamies, nav kā to nosaukt, par tikumu vai morāli, jā? Ja? Noteikti, ka likumdošana nekādā veidā neatspoguļo morāli, jo likumdošana ir amorāla pēc savas nu, būtības kā tādas. Jo, nu, ja kuram cilvēkam viss tikumības kodeks vienmēr ir iebūrāts. Un likumas, teiksim, saturs taisnības godīguma ideja, tas ir atšķirīgs, bet, nu, kāpēc nevar būt, ka, nu, var kaut kādi tur ir tie precedentu, tiesvedība arī ne par to, vienkārši kā tas veidojās, kā interesēs. Un tā izglītība, kas var izglābt. Pieredze, tas nenozīmē, ka nevar būt, ka kaut kur varbūt Dānijā vai Anglijā vai Amerikā ir arī neatkarīgi ierobežot skaits likumiem, kur pēc idejas ir tikai vadlīnijas. Un jālam ir operatīvi par katru situāciju. Nevar balstīties, kad visas situācijas būs aprakstītas. Tas ir sen pasaules vēsturē jau zināms, ka tiklīdz to apraksti, nezinu, 100 tūkstoši situācijas, parādīsies 100 tūkstoši pirmā situācija, kur nebūs aprakstīta. Tātad nevar visu aprakstīt. Un jābūt ar vadlīnijā... Tas ir gudrs tiesnes, kurš... Jā, bet tajās personāžos bija
iemiesojušies, un tie cilvēki spēja saprasties ar savu augstāko esi, savu dvēseli, kurai bija visa informācija par morālu, par likumdošanu, par visām lietām. Tāpēc viņi to varēja... Šodien vērs man visu laiku. Jā, visu laiku uz to. Ja cilvēkam ir tā bijāšana pret savu garu un cieņu, sevi, nevis kā tādu materiālu dzīvnieku fermā, bet pret kaut kādu. Jā. Ja cilvēks grib būt dzīvnieks, tad viņš brauc uz ekonomisko fórumu un saņem instrukcijas. Ja? Es varbūt pārspīlēju, iespējams, ka tur ir kādi cilvēki, kur ir, nu, kur ir citiem mērķiem. Viņam vairums... katreiz ir savādāk tam čalim. Viņš tomēr, laikam, ir arī kolektīvi būtni ar daudzām. Un izskaties tās karikatūras no ekonomiskā fóruma. Tas tev saprauc pārāk, un tu nevar mierīgi parunāt. Es vienkārši brīnos, ka viss runā, ka viņi ar šito čali karo, ka viņš ir baigi neatkarīgs, jo viņš visu laiku arī Krievijā. Viņš bija galvenais vakcinātors un ko ar kodu ieviesēs. Nu, bet kāpēc tu? Tas tad viņš ir par neatkarīgu cīnītāju, jo viņš to programmu viss, Latvijā bija vēl, nu, Kariņš ar to Leviti, tādi miera miks, nu, kam patīk tu... sievietes, kas ir, nu, normāli veči, kas nebija asinskāri. Šitie citas valstis to ievies ar īpašu tādu, nu, baudu. Bet tā kā arī nav mūsu darīšana. Viņš ir tagad pret pasaules baņķieriem, jo Krievija ir absolūti okupēta valsts ar pilnīgi nekādas suverenitātes pazīmes. Bet par to tad ir runa. Un kāpēc tad mēģina uztaisīt, ka tur ir kaut kas cits? Es runāju par to, ka šie procesi ir bija vajadzīgi citiem, un tas, ka mēs redzam tenī, ka, lai saka, tos frontmens vai izpildītājs, kas sanāk uz ekonomisko fórumu, nevajadzētu brīnīties. Bet atgriežamies pie domāt labā rīkojas lokās. Tas mūsu preses un valdības tāda nav fóruma, nav nekāda ročula. Nu, tur šim, kas izgudroja sazvērstības teoriju, kas izdomāja terminu? Nē. Manuprāt, to izgudroja FIB, tā kad sabiedrība pārāk interesējās par Kennedijas slepkavību. Tā kā ir pagājuši tikai daži gadi un tikai daži dokumenti tagad ir nopublicēti, man liekas, pāris nedēļas tikai atpakaļ, ja, kur tos... Nē, par to lietu vēl joprojām kaut kas uzpeld. Nevis uzpeld, bet tikai tagad nopublicēja kaut kādu daļu no dokumentiem. Izmeklēšanas īstiet. Jā, jo tur... Skaties, tur tā apmācība, redz, kā notiek. Tur ir ļoti precīzi schēmas jau ar desmitiem gadiem. Šīs schēmas strādā... Viņiem viss ir pateikts, ka tagad vajadzēs pacelt cenu skolās, bērnu dārzos, apmācīt to, darīt to. Jā. Un tautvadība, tā kā tautas vadība, nevis tautvaldība, tas viņi apgūst tajā skolā ļoti precīzi pa visu. Jā, bet tas ir... Jā, apmācība uzskata, kad māca šo te ego personību. Tas ir smadzeni apmāca. Tas ir tieši tas pats, kas mācīt mākslīgo intelektu. Jo mākslīgais intelekts, viss tās neirotīkli, tiek būvēt pēc tieši smadzeņu darbības pamatprincipiem. New science architecture. Atšķir lūdzu Vatikāna muzeja publisko telpu. Nu, tas ir ieejas mezglu. Vatikāna muzeja. Jā, uzraksti. Nu, varbūt ne publiskā telpa, Vatikāna muzeja ieeja uzraksti. Kaut kā to Vatikānu, es arī tu pats rakstīju pat vēstules Vatikānam, un es bijis tādā sarakstē, pat sasaistē. Jā. Es par to Vatikānu es pat tiku metru no zināmā pontifika, vai kā viņi tur var nosaukt. Kā tik tu varēji tikt? Nu, tas bija ļoti izbrīd. Vatikāna muzeja, publiskā telpa? Varbūt Vatikāna muzeja, bet tev došu viņu jāras kaut kādā citā valodā. Pagalbs. Nu, varbūt palaida attēls. Vatikāna muzejas, varbūt vienkārši uzrakst. Jā, reku, tie Vatikāna muzejas un uzliec attēlu, es tev parādīšu, par ko ir runa. Nu, tas Wikipedia nebūs, lai beidzēja. Bet tu vienkārši kur attēli. Tā, pa lotu var apskatīties nedaudz. Kas tas par kādu lotu? Tu mēs nezinu? Nē. Nē, tas te būs atkal problēmas ar visādiem autotiesībām, kas te parādās. Pašķirst vēl, es tev otru simbolu gribēju parādīt, kas ir ļoti svarīgs, kas atrodas, tātad šīta loda arī tur nav nejauša. Vēl pašķiru, es nevienu skatīšu par to, ko... Jā, bet es arī biju Vatikānā iekšā, es biju tajā... Es nebiju.
Ā, es tur pavadīju X kapelā vienu dienu uzgleznoju. Tām jautājums un atbildes, jā, par izglītību. Kaut ko tu man izstāstīsi, ko vajag lai uzrakstu atkā muzeja ieeja pierakst. Vīze, man nezinu. Tātad, nianse par to, kādā veidā bērnam ļaut veidot sevis apzināšanos. Nevienā skolā nemāca, kā sevi apzināties. Un tas ir viens mirklis, ka, nu, teiksim, jaunietis bērns pāriet uz to, kad viņš ir, nu, to, ko viņam stāst, ka viņš ir, nu, tikai ego personība, jā. Un tas nozīmē, ka visi procesi, kas notiek viņa, nu, smadzenēs, jā. Pēc tam, kad viņš ir, nu, it kā pieņēma šādu realitāti, tad ir ļoti grūti, reizēm ļoti grūti viņam ļaut plūst visai informācijai, ko saņem fiziskais ķermenis. Šis ir piemēram? Šito? Šito tā esi vēl lielāk. Nu, tu pamācis, redz, kas ir pa vidu tam jārkā? Nē, kaut kāds fals. Nē, tas nav fals, tas noteikti nav fals. Dabu un tagad šitā bildi tikai tuvāk. Tu varbūt neredzēsi, kas tas ir. Un kāpēc viņš šādi ir nomikts? Nu, es nezinu. Ā, te ir, re, kur augšā. Nē, tas arī nav tas. Nē, nemeklē tāds. Šis pats, jā. Eglīte. Tā nav eglīte. Kas tad tas ir? Tas ir čikurveida dziedzers. Tā ir vienīgā. Cilvēks smadzenēs iebūvētā sasaisti, viņa sauc, nezinu, trešo acu kā, bet tā ir, tas ir tiešais kanāls ar cilvēku pārējām, kā lai saka, nemateriālajām sadaļām. Tā ir izējas pārējām ķermeņiem. Jo Japāņu rotaļlietu un Krīva Matrioška, ja, jau rādīja, kad ir pirmie septiņi ķermeņi viens aiz otriet, ja, kad, pacelta vārpu un ir nākošais un nākošais ķermenis. Jā, tas ir čikurveida dziedzera simbols un cik viņš ir liels un kur viņš atrodas un Vatikānā. Aiz tās lodes, kur arī parāda, varētu teikt, pasaules daudzdimensionalitāte. Tad ir tikai... Tas tāds dīvains, tu var dažādi izskaidrot, bet katrā ziņā, kad runa neiet, kad ir tikai virsma, kad ir arī liela struktūras. Jums ir tāds sienas, kā raudu mūris Izrēlā. Vecais kosmodroms, jā, protams. Un ne tikai raudu mūris, Baalbeks, triatlons, kā zināms, jā, kur cik tur, pa cik tūkstoši tonnām ir tie pamata bloki salikti, jā, tenī triatlonā. Visa vēsture ir samainīta. Bet vienalga, kā var tā apziņa, vai tas varbūt notiek vispār neatkarīgi no izglītības sistēmas? Vat tagad, piemēram, it kā man likās tur Facebookā tos divus gadus, bija kaut kāda tāda nosacīta brīvība, bija daudz cilvēki, kas tur kaut ko rakstīja. Un tad, ka iesākās tāda totāla cenzūra, akal kaut kāda vesela firma, vai cik, es nezinu, viņi tur ir simtiem, vai cik strādā un visu to filtrē un dzēš ārā, tad cilvēki kaut kādi, es nezinu, pārvākšies uz Telegramu, Bastionu, uz kaut kādiem citiem, kuri viņi komunicē. Un Facebookā es vairs pat tevi neesmu redzējis divus gadus, vai man nekādi cilvēki neuzrādās. Man uzrādās maksas reklāmas no kaut kādiem valdības vēstnešiem pārpublicētas ziņas. Un ja es kaut ko pats nopublicēju, tad mani uzreiz nobloķē uz kādu laiku, es atkal neko nevaru. Tad, man žēl, ka tur nav vairāk neko lasīt, neko darīt. Laikam tā ir. Bet tur kontakti, es tur esmu 10 gadus, nezinu, 10 tūkstoši publikācijas un visādi draugi no tām manām katru dienu visādi klubi galerijā un braucienu mākslas izstādes un daudz profilu pa 5 tūkstoši, kur vienkārši ir tā datu bāze un tāda cilvēku, ko es reāli esmu saticis. Man baigi žēl, ka es ar viņiem nevaru komunicēt, man visu laiku tikai ir kaut kādas, maksas un politiskas reklāmas, kā jau kurā avīzē, faktiski propaganda.
bet ja es tieši pameklēju Daini Vitolu, es tev varētu atrast, jā, paskatīties. Jā, viņš nepiegādā, teiksim tā. Jā, jā, algoritmus ir izmainīts. Ja mēs gribam... Bet es tikai ir... gribēju teikt, ka bija, es, man bija tāda sajūta, ka izrādās Latvijai baig daudzi tūkstošiem cilvēku, kas ir tā, izrādās visu saprot, visu zin, bet nu viņi neredz iespēju kaut ko mainīt un klusē. Daudz varbūt ir amatos un ir sevišķais pēcdienas to strādā visādi izglītot cilvēki un kaut kādos vidos, bet viņi nolemi, ka nu labi, ja reiz ir tāda ferma, kur lohus apzog un iznīcina, nu tad vismaz es tad būšu tajā. Es būšu baudu, teiksim. Jā, un viņi tur ir tie izglītotie cilvēki, tāpat arī kā KGB padomu laikā, viņiem bija pieejama literatūra un tur bija visi tādi izglītoti, kas zina valsts noslēpumu, to valsts noslēpumu, ka valsts vīri apmācās VF fórumā un tas ir tas noslēpums, kas vēl tauti nedrīkst zināt. Es domāju, ka tur ir plašāk jāskatās, kad visi spēcdienesti vienmēr ir bijuši vismaz atsevišķi nodaļas, kas bija perfekti informētas par nu, dažādiem daudzdimensionāliem procesiem, jā. Šīs nodaļas ir pilnīgi arī visu. Arī fronti, ka veidojās viss, tas arī tur noteikti bija tie orgāni, bija paši, ne velti, viņi pēc tam kļuva visi tie orgāni darbinieki pa miljonāriem un te oligarhiem, ka viņi laikam arī bija lietas kursā. Ko Gorbačovs darīs? Nē, nu, tas ir atkal mehānisks. Skatāmies dziļāk. Nu, teiksim, faktiski uzreiz, tā kad paralēli ar Anne Nerbi, Vril un Tjūla biedrībām tieši tādas pašas bija Čekas paspārnē. Tur bija vairāk personāži, nu, varbūt viens no pazīstākajiem Gurdžijevs, viņi kopīgi devās uz Tibetas ekspedīcijām, jā, un tādā garā. Kā, un, ir zināms, ka viņš bija darbinieks, vai Rēriks arī un visādi. Jā, viņi visi taču var apstīties, ir šobrīd ļoti daudz video, pa to laiku ir safilmēti, kā tur tas viss notikās. Ei, un arī ļoti smukas multfilmas, es pat uztaisīts ap to tēmu, man viena ļoti patīk, First Squad. Ar Japāņiem kopā bija uztaisīti vien multeni, man likās ļoti tādu atbilstošu. Skvad, tas ir tā kā astoņkājas? Nē, vienība, pirmā vienība, pervijā triada krieviski, ja? Viņi ir, viņi ir gan anglisti tā multeni, gan krieviski, bet tātad šīm organizācijām izdevās ļoti labi sadarboties ar, nu, teiksim tā, ar citām garīgām būtnēm, kurām bija informācija, kas bija nepieciešama tā laika, tā laika cilvēkiem, ja. Faktiski Anne Nerbe organizēja, ka viņi saņēma praktiski visus nepieciešamos rasējumus priekš antigravitācijas sistēmām, ja. Problēma bija tikai vienā, ka tikai daļēņi varēja tehnoloģiski uztaisīt. Vienkārši nebija laiks, bet pat tāds austriešu absolūti slavenais inženieris Viktors Schaubergers, viņš strādāja pie tā Glock, tas viens no tiem antigravitācijas lidaparātiem, pie kā strādāja Anna Nerbes vadībā, Himmlers faktiski vadīja to visu, ja? Un viņš saņēma caur to serbieti Mariju Orsiču channeling formā informāciju par to dzinēju uzbūvu. Un tā kā Schaubergers pats bija, nu, varētu teikt, lielā mērā kontakta persona, ja? Tad citi ieraksti, reku, tev tur ir Himmlers, ieraksti Himmlers Rīgā 1943. Viņš ir bijis Rīgā? Jā, viņš bija Rīgā īsa brīdi, bet viņš brauc uz Talkaunas to, nu, varētu teikt, tuneli, pazemes tuneli, kur dzelzceļš gāja zem zemes vecajā tunelī, jā, un tur bija, nu, ļoti specifiskas iekārtas uzstādīts. Viņš brauc inspicēt tikai tās, viņš caur Rīgu tikai izbrauc, lai brauc uz Talkaunu, nākļūtu uz to absolūti slepeno karobjektu.
Bet redz, viņi zelta arī daudz savētu čaļi, bet kaut kā Hitlers ar Staļinu arī kaut kur satikās īstenībā. Viņi satikās Krimā. Viņi satikās Krimā pirms kara, īsti pirms kara. Un atkal publiski nekur nepateicis. Nē. Tā bija tikai, kā saka, lietišu tikšanās. Jo abiem bija intereses, kā lai saka, nu, iegūt laiku, jo abas puses ļoti smuki finansēja, nu, tie paši baņķieri, kas šodien finansēja karus, jā, nekas nav mainījies, jā, Hitleram deva kredītus bezjēgā, Staļinam būvēja visu rūpniecību, amerikāņi 1200 karu rūpniecību, visu ķīmisko, visu metalurģisko rūpnīcu. Latvijā ir par to pašu Levita runu, dalas sporu un būtībā visi pieejams, tā kā cilvēkiem acis, nu jā, redz, bet prāts, līdz prātam neaiziet, acis skatās, bet tā ir jābūt, liekam mierā. Mēs varam runāt tikai par tiem cilvēkiem, kuriem ir vēlēšanās redzēt citu. Davosā fiskālā disciplīna. Uzliec to, tu tur bija tur skaistais Himmlera deguns, uzliec par to Rīgu un 43. Gadu. Vienkārši tā būtu tam vēsturiskais konteksts piesitiens. 43. Gads, bet kā tu rēksti? Nu, nezinu. Himmler, Rīga, Vizit, nu, kaut kādu, vai Letonija, nu, nezinu. Vienkārši ir kaut kāds tur, nu, bildītis tur ir. Bet tas ir tikai konteksts. Nē, Letlāna ir tajā laikā. Jā, drīzāk, vai Letlāna ir laikam vāciski. Hitler viņš piedāvā Vizit. Nu, arī to paskatāmies. Bet Hitlers taču nav bijis Rīgā. Kā tā nebija, viņš bija tani pašā galā. Vidzemes tam ir mūžā. Jā. Johann Strauss. Un ko tas Staļins arī bijis? Ejam atpakaļ par to, kā darbojās. Pagad, German Occupation, History of During, jā, kaut kā, kur te ir. Varbūt tu nepareiz Himmler uzrakstīji? It kā pareiz, varbūt ir savādāk rakstīt. Jā, varbūt vajag. Nē, es nezinu, vai Y, tā apstās kā kaut kur citur, kaut kur redzēja. Vai divi L, vai divi M, kaut kas. Varbūt vajag arī vārdu pierakstīt, tomēr, lai Vika pēdējā sāk. Kā viņu vārds ir? Genrich Gref un Gref. Nē, nu labi, ejam atpakaļ pie izglītības. Tātad, ko es gribēju pieminēt? Ot, nezinām tik labi vēsturi, es arī nezinu. Kā pirms, nu, gatavoties lielam karam, vienkārši tu pats iesāk par slepeniem dienestiem. Jā. Tad tie dienesti, kuri bija atbildīgi par divu, nu, kā lai saka, salīdzinoši agresīvu noskaņot valstu. Salīdzinoši. Jā. Teiksim, vai ne? Tātad viņi nodarbojās ar informācijas meklēšanu, nu, ne tikai zemes plānā. Jā, un viņi to salīdzinoši veikslīgi darīja. Pareizi, redz Heinrichs, bet tad divēm tiešām mēs nepareizi rakstījām. Re, kur ir Hidden Forbidden History of Latvia under Soviet un Nazi. Nu, tev ir to apcītos viņa ceļā ar maršrutu. Gribēju atrast. Paskaties viņa maršrutu, varbūt var atrast, tad tu zinās par kuru vietu. Maršrutu vajadzētu, nu, viņš ir tie attēlē. Bet mēs iegrimām detaļās. Es gribēju vienkārši pateikt kopumā, ka tā, kad bija liela vajadzība, tad pēkšņi izrādījās biedrības un speciālie dienesti, zināja, kur meklēt informāciju. Tad vai ir kaut kāda, kaut mazākā aizdoma, kad esošā varas elite nezin, kur meklēt informāciju? Vai varētu būt tā, ka, teiksim, tādi džeki, kā Staļins un Hitlers zināja, a tie nezināja? Un vai nezinu šodien, ja? Tātad informācija ir pieejama. Informācija vienmēr ir neitrāla. Tāpēc, kad, ja tev ir skrūgriezs vai tas ledus laužamais, ja tu var tā kā, kurā tur filmā ar Sharon Stone vai kur izmantot viņa ledus laušanai vai kaut kādam citiem aktīvām darbībām, jā, tātad viss ir tikai instruments, zināšanas ir tikai instruments. Nu jā, un arī tie čaļi, kas tur mūsējie, ja viņi brauc visu laiku uz Davos, tad sen jau bija noprezentēts Event 201, kurā jau precīzi Bills Gates bija izstāstījis, tad, ka būs pandēmija, jums ir jāievieš tas un tas, un tāpēc visās 200 valstīs visi tie vadītāji tā kā viens
es arī brīnījos, agrāk visi strīdējās, viens grib tā, viens šitā. Un tagad visi kā viens tajā pašā dienā, kā viņi pasaka, jā, tur kaut kāds tajā Gates laboratorijā, tur kur Uhaņā, tā visu uzreiz, jā, mēs tagad ieviešam. Man tas arī likās dīvaini, ka informācija viņiem bija jau pieejama, apmācība kursi izgājuši, un tas nekur netiek slēpts. Kāds tas īsti ir paraksturojis? Nu, tā ir, tas ir šis omikrons, un omikronam ir raksturīga vieglāk slimības gaita, īpaši vieglāk tā ir nevakcinētiem tātad cilvēki. To viņi gatavo simtiem un tūkstošiem gadu. Šīs metodes, kamēr cilvēks vadās no tā, ka viņš ir tikai ķermenis, tikmēr šīs te problēmas pastāvēs. Šī vadošā, tā teikt, grupa, viņi, bet pareizi, tās senās Vindzoru ģimenes un Rothschild, viņi jau nav tagad radušies. Kaut kādi jaunbagātnieki, varbūt, ka ir kaut kur nejauši kāds tur no firmas vadītājiem, tur kā viņi sauc to Elons Musks vai cits, tas varbūt arī ir. Kaut kāds, nu, jauns darbinieks. Arī nezvai. Bills Gates arī ir kaut kāds Williams trešais, un viņš ir arī saistīts, un Švābs ir Rothschildu kaut kāda tur radniecība, daži apšauba, un Soros ir kaut kāds arī ārlaulības bērns, viņam tikai ungāru uzvārdu, ir patiski. Nejauši personu tādī kompānijā nav nevienas. Un tad iespējams, ka tev taisnība, ka viņi ir saglabājuši savu vadošo lomu jau no senām karaļu dzimtēm, varbūt jau no Kristu laikiem. Un tagad es tev gribu atklāt lielo noslēpumu. Man tas no sākumā sarunas likās, ka tu pārspīlē ezotēriski, es tiešām iegrimu sadvērstības, bet būtībā to... Problēma ir ļoti liela priekš viņiem, ka no 12. Gada varētu teikt tā, ir atvērti vārti, lai dzimtu savādāk enerģētiski orientētas dvēseles jaunajos bērnos, masveidā. Viņi nezin, ko ar tu iesākt. Viņi mēģina kaut kā bloķēt izglītību. Protams, ka teorētiski var bērnā. Ja tas tā būtu, kā tu saki, tad būtu vismaz kaut kāda pozitīva zina. Nebūs tikai bailes, ka nāk visu tagad kaut kāda totalitārais laiks. Tā ir. Ir kaut kas labs. Bija parādījušās vairākas tur, nu, nezinu, vāji, kā lai saka, pamatotas teorijas par tiem indīgo bērniem un tādā garā. Ja, kuris... Indīgo bērni bija jau pēc 2000. Man jā, faktiski... Bet tagad pēc 2020. Ir kaut kādi rainbow bērni, vēl nākošā, indīgo bērniem ir vēl izglītotāki. Tu nav nozīme, nu, kā mēs viņus nosaucam. Nu jā, bet nu, galvenais ir tās, ka ir princips, ka tās iespējas, kas bija, nu, teiksim, ierobežotam skaitam cilvēku daļ, nu, kaut kādām īpatnībām un apmācības veidu, kad viņam bija šī, nu, iespēja piekļūt informācija tiešā veidā, tad šobrīd tas sāk parādīties masveidā. Pie noteiktas kritiskās masas iespēja pārvaldīt ar vecajām metodēm būs vienāda ar nulli. No tā, tik traki. No kā? Kā? Ja cilvēks atgūst savu brīvību? Pat šitais te mūsu arī bija uz Art Rīgu izstādi normāls tāds parasts cilvēks, pat viņš redz, ko kārtīgi apmācījies. Iedomājies. Nav tik svarīgi. Nu, tu tur aizrāvies ar to fórumu. Viņš re, kur ir, skaties, Zeļenskis. Nu, kārtīgi apgūst visu pirms. Viņi visi, tāpēc es sāku. Skaties, Latvijas karodziņš. Šis reiz tu arī galvenais, jaunais, galvālais līderis, tas tik spiež roku, kurš kur apmāc. Labi, bet no, runājam. O, reku, mūsu čau sakal šogad, tas arī tā, redz, kur ir vecais, labais. Draugs. Runājam par risinājumiem. Risinājumi ir caur apzinātību. Jā. Caur apzinātību un caur izpratni, ka tu visu informāciju var atrast sevi iekšā. Tev nav jāmeklē ekonomiskais fórums, tev nav jāprast padomus Sorosam, Kissingeram, Švābam, ka tu vari piekļūt informāciju. Skatījies, reku, Trumps it kā tāds baltais hūte un baigais cīnītājs, bet tāpatās viņš nu vienkārši ir cits novirziens. Bet nav jau, iemesli tu nepiedalīties. Svarīgi, ko tu tur aiznes un ko no turienes tu atnes. Ja tu no turienes atnes instrukcijas, tad tev ir viens stāsts.
kurš turien to aiznesi, kādas savas idejas. Dabūna informācija, ko viņi dara, bet tika arī runā citiem un izplata savu viedokli. Cilvēka pienākums ir izplatīt savu taisnību. Nevis dziedāt līdz, ko saka panorāmu vai tevi, nezinu, kādu vēl tur, ja? Tā taisnība, ka faktiski mums ir, tu esi tāpēc labs, ka tu neesi tāds tā kā nu noliedzējis, kurš ies Bogdan Taran, tā teikt, kā tie kādi savu dekabristi un pa tukšu aiziet. Izšauri visas pārējās. Jā, bet, kā teiksim, viss ir atkarīgs, ka mēs varam, kas mums aizliedz, būt tikpat ietekmīgiem kā Rotši un domāt arī savu programmu. Jo man padomu laikā kaut kādi izmantoja kaut kas smadzenes, jo es kā mākslinieks dzīvoju tā viens pats. Un es visu laiku arī nekur nestrādāju, un es vienkārši sēdēju, lasīju kaut kādas grāmatas, tad brauc Rasmu Rozītis pie manis, veda visādas apmācīja cilvēku šitai pašā istabā darbnīcā transcendentālā meditācijā, un pēc tam sai babas, un kaut kāds KGB man sekoja, bet un paņēma ciet un atņēma grāmatas, bet nu tai pašā laikā es visu laiku domāju, ka vajag kaut kā tur atdalīties katrai tautai būt savai valstī, lai tā kļūt par nāciju un suverēnu un ka Latvija un tas un kaut kādu tur varētu būt. Man smadzenes visu laiku par to vien domāju. Nu, es kaut kādā veidā nedomāju to, ko vajag domāt par 1. maiju vai par kaut kādu, es nezinu, vēl lietām. Un tagad arī, piemēram, redz, tu visu laiku kaut ko domā tādu. Tev nav pilnīgi nogrimdējuši tas, ka materiāli tev visu atņem, uzliek kaut kādas pierakstu neesmoši parādus, un tavu tādu materiālo suverenitāti šobrīd ir likvidē. Tikai metoda. Jā, bet tev gars ir vēl joprojām dzīves, tu kaut ko visu laiku... Bet tā ir jābūt. Tāpēc ir atšķirās cilvēki savā starpā ar to, vai viņi var lietot, kā lai saka, to... tikai to, nezinu, to, ko viņi redz. Un tu saki, vēl mums nav labs lobijs, paskaties, mūsu draugs ir... Būtu ļoti labi, ja viņi izmantot savas iespējas, ko viņi tur, jā, nevis... Atmāca citus, bet redzi, viņš nevis sēž zālē, bet viņš ir runas vīrs, Zatlers arī vienmēr sēdē pirmā rindā. Dombrovskis ir vadītājs, nevis... Viņš pats ar von Leyen un Lagarde kaļ visādas tagad plānas. Nu, es pēc 4 gadus neesmu ticis ar viņu runāt, es labprāt ar citu parunātu. Jā, viņš ir bijis galerijā, bet es tā saprotu, ka šobrīd, cik es redzu, viņš jau vispār neklausās, tā kā viņam būtu ausis ciet, ko runā cilvēki, mums ir grūti, mums ir elektrība, mums tās, viņš tikai savu. Tā kā, viņš ir vēl viens frontmens, kuram ir kaut kāds, varētu teikt, nezinu. Jā, bet viņiem ir tā programma jāievieš. Bet tas ja ir publiskā pusi, tāpēc es saku, labprāt aprunātos personīgi, lai uzzinātu, var būt kaut ko vairāk, jā. Tātad, par ko iet runa? Tikai un vienīgi iemācot cilvēku sevi saprast, kā kā daudzdimensionāli būtni, kuram uz zemes ir uzdevums kaut ko iemācīties, tad viss var mainīties. Viņam nav nekur jāskrien, viņam nav obligāti jābūt bagātākajiem, nav jābūt pirmniekam, kas ir atņēmis visvairāk māksliniekiem viņu tautas un mājas, ja? Viņam nav jāskrien tāpēc pēc valsts ordeņa, ka viņš ir ļoti labi kādam kaut ko atņēmis, ja? Tātad, ir šīs... Un šī mazā izmaiņa, manuprāt, es varu pa sevi teikt tā, ka man nekad nav patikusi kristietība kā mācība, jo viņu pārstāvēja, teiksim, tās baznīcas sistēma, ja? Bet tiklīdz sāk izprast, uz kāda pamata viņi ir veidot, visi nostājās savā vietā. Visi nostājās. Katrs vārds, kas ir, pēc 100 gadiem atskaņots un pierakstīts, vai arī, ko atcerējušies un pārstāstījuši, kāda bija šī mācības būtība, viņai nav kļūdas, viņai nav nekas nepareizs. Tātad, jebkurš, ko tas pats
nu, Kristus tā kā viņš bija iemiesojies teica, jebkurš no jums var to pašu kvēs, ja? Un tas ceļš, viņš neteica caur mani, viņš teica tā kā es, tas ir caur sevi. Te ir tā mazā diferences, ja, ko, teiksim, kristietība pateica tikai caur Kristu, ja, kas ir vienkārši bija nozakta metode, kā tas ir jādara. Viņš to neteica, ka caur viņu. Viņš teica, caur sevi. Tātad caur savu iekšējo struktūru, caur to dievišķo daļu, kas ir katrā cilvēkā. Cilvēka ķermenis nedzīvot. Ja viņam, tātad cilvēks ir numirs, tā ka viņa pamet dvēseli. Tā taču ir. Un tā vienkāršā lieta, kad ir jāsaprot, ka tas ir mehānisms. Kā tas strādā? Šī te, nu, dievišķās daļas klātbūtne padara tevi dzīvi. Ja viņas nav, tu esi, tu neesi dzīves. Viss, nu, tātad. Nav ko atsaukt tos, kas tie baigi tagad ar kaut kāds gadiem kļūšu vidā par miljonāriem. Nav ko viņas atskaust. Apskaust vispār nav ko, un arī par kritizēt nav ienesu. Jo vispār, ja man tagad, ja tev piederētu vēl manu pirmu teiku, vai tev sapņu fabriku, iedomājies, kāda būtu tev cita mēģina. Kāda būtu sūda? Savā ziņā mēs... Mums beigusi pieltalēt. Jā, jā, jā. Tā kā faktiski mums to cik zinām ēram novērties, jo dažiem kas... Mums ir problēma rokas samazinājās. Mums bija iespēja pārdomāt, tad mēs ar tevi varam diskutēt ar kvātīgām lietām. Ar tā mēs izkārt mēli, mēģināt kaut ko... Kaut saturēt. Kaut ko saturēt. Jā, jā, jā. Un spiest tā kā tiem, ko... Kariņam arī bija kaut kāds, ka pionieris līdzīgi māja, bet viņam nācās iet politikā, lai aizsāvētu to savu īpašumu praktiski. Lai ģimenes tādu, nu, saglabātu, tad tev ir jāiet, nu, ja sievas arī saka, ej vienalga, kur kaut vai KGB šauj cilvēks, ka tik nodrošina ģimenei naudu, lai mēs varam turpināt nu, labi dzīvot. Nu, tev prasīja kukulu pirms tev atņēma, vai tev neprasīja? Nu, nu man tas prasī, jau bija visiem prasī. Zināms, nu, jā, jau bija zināms, cik tur procenti, ka tev pārkreditēs un norakstīs daļu kredītu. Nu, tā kā valsts vīriem norakstīja, jau pārdot. Man, piemēram, neļauj pārdot tiem pašiem krīviem, kuriem pēc tam kino pionieris pārdē. To mēs varam ļoti smuki salikt kopā, un tādi cilvēki, es domāju, liecinās, bet tas ir arī materiālās pasaules. Problēma ir tā, ka tu, piemēram, nesevišķi atzīsti to kustību par katra cilvēka suverenitāti, bet, teiksim, nu... Ja tu esi suverēns, tad tu nevar arī prasīt neko no valsts. Tad, ja mēs mēģinātu vismaz to savus dzimtas papīrus dabūt, ka arī latviešiem ir dinastijas, ir dzimtas, un ir kaut kādi dzimtas īpašumi, dzimtas tur konti, Šveices bankā, Latvijas zelta un tā tālāk. Ja mēs to būtu atrisinājuši, mums būtu kaut vai tā kā viņiem divas pilsonības. Es pieļauju, mums ka neatņemt. Tas ir svarīgi, jā. Mums jā, neko jā. Nevarētu atņemt, bet ja mēs esam paši labprātīgi paņēmuši šeit pasi un pateikuši, ka mēs zvērējuši, ka mēs vienalga, ko mums liks darīt, mēs piederam šai valstī un bērni, teiksim, piedzimst laulībā, tad ir trīspusējais līgums ar valsti, ka laulības līgums faktiski ir, ka bērni pieder jau valstī. Tam bija kaut kāda cita valsts pase, padomu laikā, piemēram, ārzem pase, viņu nevarēja nekur sūtīt, ne uz Sibīriju, ne uz šito te gulagu. Tad. Lai šo diskusiju veikt, mums ir kaut kas trūcis, tu veco savu kluba aprīkojumu te noliki, un viņš joprojām strādā. Lai diskusiju veikt, mums nekas netrūkst. Un ir tāds jūtīgs moments, ja tu pildi savas dvēseles patiesu uzdevumu, ņemis prāti iedomāt to, kas tev tur jādara, tad viss, kas tev nepieciešams, lai tu to darbu izdarītu, tev sagādās. Jūs laikos to gan čaļi tagad. Jā, jā, jā. Tātad viss, kas tev... Un te ir tā, nu, kā lai saka, lielā sadarbība. Jā? Bija vien paba grāmata, kur manā bija autora, nu, tā lai saka, autogrāfs bija grāmatā, un grāmatas nosaukums bija, nu tā bija, jā, nu krieviski, notiski arī ir, partnerstvas Bogam. Un es pat paņēmu, kā saka, autogrāfs, no metodēm, kā novirzīt,
no patiesības atrašanas ir ārkārtīgi vienkārši. Paskatāmies ieskaidrām, ka tur ir jebkuras valsts televīzija. Mēs ieraudzīsim to, ka jebkuru patiesību var sasniegt tā, ka cilvēks ir vienkārši nelaimīgs un klausoties. Un tas pats ir izdarīts ar visu informāciju, kur tiek atklāt. Tas ir kamēr tu to informāciju centies uztvert tieši. Tiklīdz tu mēģini uztvert cauri savas paša augstāko es, vai nezinu, caur dvēseles prizmu vai dievišķās dabas prizmu, tu viņu sāc saprast. Tev tie kodi atklājās.